Mēs varam sākt, ja? Tā, lūdzu, par dienas kārtības komisijas locekļiem. Ir kādi iebildumi? Nav? Nav, ja? Labi, izmaiņas kaut kāds ir? Kur ir Māris? Māri nesagaidīja. Māri, dienas kārtībā viss paliek, ja? Jā. Labi, tad varam pārieties pie jautājumu. Lielā laukuma strūklakas priekšlikumu. Mums ir arī Deivis Kukapunks. Jā. Prieks viņu sveikt pie mums. Mēs ceram, ka mēs finišējam. Tā, kā mēs strādājam? Dodam Deividam vārdu, jā. Jā. Jā, lūdzu. Cik laiku? Vienu stundu. Too much? We cut it, we short it. Yeah? Nē, labi. Jā, liels projekts, jā, labi. Jā. I have two presentations. Yeah? Man ir divas prezentācijas. One regarding the mast project. Viena ir saistībā ar projektu par mastiem. Explicitly the costs. Yeah? Un konkrēti par izmaksām. Un konkrēti par izmaksām. And the second part or the second presentation is the communication of the idea. You asked me at the end of the last meeting to talk about or to prepare something which could display the idea to the visitors. Yeah? Un otra prezentācija ir par to, kā mēs mūsu apmeklētājiem varēsim nodot šo ideju par strūklaku. Jūs iepriekšējā reizē lūdzat man par to jautājumu padomāt. So the question is, with which presentation would you like to start? Tāpēc man ir jautājums, ar kuru prezentāciju mēs sākam. Tādā kārtībā, kā jūs nosaucāt, ne? Okay. Tā, varbūt, ja jūs tur tuvāk nogriežat to augstu. That's good. Thank you. Sāma sastāvā. Paldies jums. At the last presentation, I showed you a model, a large model. Pēdējās prezentācijas laikā es jums demonstrēju šo lielo modeli. I also spoke to you about the legibility of the valfish. Yeah? Tāpēc mēs runājam par valzivs nolasāmību. And we spoke about a possible reduction in the number of masts. Un mēs runājam arī par to, ka mums iespējams vajadzēs samazināt mastu skaitu. Since we last met, I have made the changes to the project. Kopš iepriekšējās reizes es pamainīju projektu. And I've taken out, as proposed, a number of masts and a number of yard elements. Un kā jūs ieteicāt, es izņēmu ārā gan mastus, gan rājas. And this shows the current project, okay? Un tāds izskatās tagadējais projekts. The same from the other side. Šis ir no otras puses. The original project. Oriģinālais projekts. The proposed reduction. Tie samazinājumi, ko iesaku. And the current project. Un gala iznākums tagadējais projekts. Okay. The principles remain the same. We spoke at the last meeting about reducing the risk of water loss, excessive water loss, and therefore we have changed the water feature to mist features for certain masts and certain yard elements. Okay? Kā mēs iepriekšreiz runājām, mēs vienojamies par to, ka mums vajag izvairīties no pārlieku liela ūdens zaudējumiem. Tāpēc vairākos elementos es esmu nomainījis šo ūdens efektu uz miglas efektu. Okay. And so now we have a new overview of the project. Un šis ir kopējais projekts kāds. I need confirmation on a number of minor points with the water technician. Man vajag apstiprinājums no ūdens, atbildīgā par ūdens apgādu un nodrošinātāju pāris izmaiņu. Viņš tās apstiprina. These points are highlighted in yellow. Un šie punkti ir izcelti ar sarkanu krāsu. Okay. So, over the last weeks, we have revised the location of the, as I say, of the mist and water features, leading to which will hopefully lead to a reduced
water loss. Pēdējo nedēļu laikā mēs esam strādājuši pie tā, lai pārvietot rājas un mastus ar mērķi samazināt ūdens zudumi. We've revised the geometry of the mast and yard elements and produced individual drawings for each mast and each yard element. Okay? Mēs esam pārskatījuši šo rāju un mastu ģeometriju, un katram mastam un katrai rājai esam izstrādājuši grafisku zīmējumu, lai to varētu redzēt. We have identified the number of light fittings required for each mast. Mēs esam noskaidrojuši, cik mums vajadzēs gaismas ķermenis katrā mastā. And we have identified exactly where the revision openings are in the various masts. Yeah? Mēs esam noskaidrojuši, kur būs šajos mastos tās atveres, pa kurām nāks ārā. Revīzijas atveres. Revīzijas atveres. Kas ir revīzijas atveres? Apkopē. What I need to do is I still need to identify exactly where the loudspeakers will be. Yeah? Man ir jānoskaidro, kur atradīsies skaļruņi. They will be external to the masts, but the cabling will be inside the masts. Okay? Tātad paši skaļruņi atradīsies ārpus masta, bet vadi, kas pieies pie skaļruņiem, atradīsies iekšā mastā. Okay. So there are a series of 40 different drawings which identify the geometry, the inclination, the relationship between mast and yard, the various fixing points for the cables. Yeah? Ir aptuveni 40 zīmējumu, kuros es esmu norādījis attiecības starp rājām, mastiem, gan dažādas savienojuma vietas un mezglu punktus. These are just two examples. Sorry, these are just two examples of them. 23 masts, 8 yard elements, the current project, okay? Tagadējā projektā mums ir 23 masti un 8 rājas. In total, 460, 470 meters of mast or yard, okay? Tad kopā tie būs aptuveni 460 metru kopgarums. Okay. You asked me to elaborate on costs. Lūdzāt sīk izstrādāt izmaksas. Sīk izstrādāt izmaksas, piedāvāt izmaksas. For me, cost and qualities hang together. Yeah? Es uzskatu, ka izmaksas un kvalitāte iet roku roku. We have a unique and ambitious public arts project, okay? Mēs esam ķērušies pie ļoti ambicioza publiskās vietas izstrādes. Which demands precision and expertise. Kuras izstrādāšanā mums ir nepieciešama precizitāte un zināšanas prasmes. I believe this can only be achieved by combining local craft with international expertise. Un es uzskatu, ka to mēs varam panākt tikai izmantojot vietējos speciālistus un ka viņi sadarbojas ar ārējiem speciālistiem. Very few public arts projects are ever built in this scale. Yeah? Ir tikai vēl pāris tik vērienīgi publiskās vietas projektu izstrādāt. And not every contractor can build a piece of art at this scale. Un nevis būvuzņēmēji spēja izstrādāt šādu projektu, šādu mākslas projektu. Therefore, we have spoken about this, about how we can select a contractor who can perform this work. Tāpēc mēs esam runājuši par to, kā mēs izvēlēsimies šo būvuzņēmēju, kas varēs šo darbu paveikt. And with the correct contractor, Un ar pareizo būvuzņēmēju we can control quality, we can control cost, and we can build to schedule. mēs varam, un ja mēs izvēlamies pareizo būvuzņēmēju, mēs varam kontrolēt kvalitāti, izmaksas un lai viņš turētos pie noteiktiem limitiem, laika limitiem. Therefore, I have prepared a list of some of the selection criteria which I believe are essential. Okay? Tāpēc es esmu sagatavojis svarīgākos punktus, pēc kuriem mums būtu jāizvēlas šis būvuzņēmējs. We need a company who have experience in complex steelwork structures. Mums ir nepieciešams uzņēmums, kuram jau ir iepriekšēja pieredze darbā ar sarežģītiem tērauda materiāliem. Who are used to working to tight schedules. Un kur ir pieraduši strādāt pēc konkrēta plāna, pēc konkrētas laika izpildes. They need to be able to deliver in-house engineering. Un viņiem ir jābūt spējīgiem nodrošināt to, ka viņu uzņēmumā ražo konkrētās lietas. They need to be able to produce their own shop drawings.
un viņiem jābūt spējīgiem pašiem zīmēt šīs skices un grafiskos attēlojumus. Shop drawings that can be checked by ourselves and the water technician and the lighting technician. Un tad vēlāk šos zīmējumus mēs varam pārbaudīt, tos var pārbaudīt arī tas, kas atbildīgais par gaismām, un arī tas cilvēks, kas ir atbildīgais par ūdeni. And the steelwork contractor needs to be used to dealing with the coordination of works by others. Un šim uzņēmumam, kas izstrādās šīs tērauda struktūras, ir jābūt pieradušam strādāt tādos apstākļos, ka viņi kāds uzrauga. What I mean by that is that the steelwork contractor needs to install the pipework and the cabling and the lighting elements in the workshop before transfer to site. Okay. Ar to es saprotu to, ka šis metāla apstrādes uzņēmums būs izstrādājis jau caurules, jau dažādas kabeļus un tā tālāk, tad viņš tos būs uzbūvējis savā, teiksim, rūpnīcā, un pēc tam viņas pārsūtīs uz Ventspili, piemēram. I believe it is clear that the amount of work on site, the amount of construction work needs to be reduced, yeah, to a minimum. Es uzskatu, ka mums ir jāsamazina tas darbs, kas ir paveicams tieši Lielajā laukumā. Tas viss ir jāizdara jau tā kā kaut kur citur, un tad jāved uz Lielo laukumu jau gandrīz gatavā stadijā. It is almost impossible to work 20 meters up in the air, yeah? Ir tikpat kā neiespējams strādāt 20 metru augstumā. Okay. So we have begun a verification in-house by talking to certain construction companies. Tāpēc mēs esam sākuši ar tādu tā kā izvēli, runājot ar konkrētiem uzņēmumiem. This has given us confidence with costs and confidence with the constructability. Yeah? Tāpēc mēs varam jau lēnām garāk kļūt droši par izmaksām un par to, vai tas ir uzbūvējami. Can it be built? Yes, it can be built. You asked me the question last time. Jūs iepriekšējā reizē jautājat, vai to var uzbūvēt? Jā, to var uzbūvēt. We have discussed the project with an Austrian contractor. Yeah? Mēs esam apsprieduši šo projektu ar Austrijas būvuzņēmēju. And he has been kind enough to take a detailed look at the project. Un viņš ir bijis pietiekami laipns, lai apskatītu detalizēt šo projektu. So, whichever contractor we end up with, I would expect drawings like this. Yeah? Lai arī kuru būvuzņēmēju mēs izvēlamies, es gaidu no viņu šādas zīmējumus. Because each contractor may choose to interpret our projects slightly differently. Jo ik viens būvuzņēmējs var mūsu projektu saprast citādā. Okay. Parallel to that, we've started or continued to develop the lighting strategy. Paralēli tam mēs esam strādājuši pie apgaismas ķermeņiem. Trying to simplify the lighting strategy. Un centušies vienkāršot apgaismošanas sistēmu. We know what we want to achieve. Mēs zinām, ko mēs vēlamies panākt. We discussed this at the last meeting. Mēs iepriekšējā reizē to apspriedām. The section top right is important. Labajā stūrī zīmējums ir svarīgs. We have water supply, 75 millimeter diameter pipes. 75 mm diametrā mums ir ūdens padeves caurules. Sometimes two of them. Citreiz divas. Yeah. And these need to be accommodated together with the light fittings. Un tām ir jābūt kopā ar gaismas ķermeņiem. The light fittings, long life, standard off-the-shelf products. Yeah? Un šiem gaismas ķermeņiem jābūt standarta, tādiem, kurus mēs varam nopirkt veikalā, kur nav mūsu speciāli pasūtījumi. But the coordination of these elements within the pipes is really contractor detailing. Yeah? Bet ir ļoti svarīgi šo cauruļu iekšēnē pareizi izvietot šīs ūdens un gaismas. They will have their own preferred way of doing this. Yeah? Un katram uzņēmējam būs savs veids, kā viņi to redzēs, kā viņi vēlēsies viņus ievietot. We have developed the geometry of the individual plugs, yeah? These lighting plugs. Mēs esam izstrādājuši konkrēto tapu geometriju. And produced a series of mock-ups. Un izveidojuši pāris modeļus. These are one-to-one mock-ups. These are plexiglass. Tās ir organiskā stikla. Eventually we may have lampas. The lamp is in the center of the mast, yeah? Lampa atrodas masta centrā. And separate to that, yeah? Un ir atsevišķi no tā.
Plexiglass is just difficult because it will break down over time with ultraviolet penetration. Yeah? With ultraviolet light, that will become fragile. Yeah? Par nožēlu jāatzīst, ka ar ultravioletu apgaismojumu šīs lampas ar laiku paliks trauslas. So we would prefer to work with a glass material, yeah, rather than a plastic material. Tāpēc mēs dotu priekšroku strādāt ar stikla izējmateriāliem, nevis ar plastiku. The geometry remains the same. Bet izskats paliek tas pats. Okay. The final shape, the final surface shape, and the final surface finish is yet to be determined. Okay? Šī gala forma un apstrāde vēl ir pārunājama. But probably more important is the fixing detail. How is that fixed to the mast? Bet kas ir svarīgāk, ir šī stiprinājuma vieta, kā viņš tika piestiprināts pie masta. There are very many of these, thousands of them. Ir tūkstošiem šo gaismas ķermeņu. The fixing needs to be quick and simple. Un šiem stiprinājumiem jābūt viegliem un ātriem. We propose a gasket, a rubber gasket, so they're literally just pushed into place and they hold. Mēs piedāvājam tādu kā blīvi, kuram viņi vienkārši ieliek iekšā un viņi turās. And this is the effect that we wish to achieve. Yeah? Šis ir tas veids, kā mēs vēlamies, lai viņi spīdētu. Certainly a much higher finish than that which we had in the original mock-up on site. Yeah? How would you say the surface finish is? Yeah. It looks much more refined than the original mock-up. Un salīdzinot ar oriģinālu to, kas mums ir tas modelis izliks Lielajā laukumā, mēs vēlamies, lai viņš būtu nedaudz smalkāks, kā labāk nostrādāt šis gals tieši gaismas ķermenim. Cost estimate. Cenu aprēķins. As I explained last time, Kā es skaidroju jums, it is impossible to find a reference project. nav līdzīgi projekti. Therefore, I am to a certain extent dependent upon specialist contractor advice on costs. Tāpēc zināmā mērā es esmu atkarīgs no tā, ko man pateiks būvuzņēmējs par tām cenām. I have therefore sent the project to a contractor and asked him for advice on cost. Tāpēc es šo projektu nosūtīju būvuzņēmējiem un prasīju viņam par izmaksām. For the steelwork, Par metāla apstrādi. we assume approximately 750,000 euros. Mēs pieļaujam, ka tie varētu būt 750,000 eiro. That is the full 23 masts and 8 yards. Tās ir visi 23 masti un 8 rājas. The lighting project Apgaismošanas projekts is a series of LED tubes, 5 meters long. Yeah? ir vairāks LED caurules, kas ir ap 5 metru garas, And there are 100 of those. un kopumā tādas ir 100. Okay. We then have very many of these plexiglass plugs. Un mums ir ļoti Thousands of them. šīs tapas tūkstošiem. My costs are substantial here, and I think that there's a possibility to reduce here. But yeah. Šīs izmaksas var samazināt. And then, of course, the installation of these elements also plays an important role in the costs. Un tad, protams, svarīgi ir arī šo elementu ievietošana. I have then made an allowance for the cabling and for the loudspeakers in 5 masts. 5 mastos ievietotie vadi un skaidruņi veido šo aptuveno summu. And as you can see, the cost for the water feature is relatively minimal. Yeah, we just have simple pipe work within the masts and a series of nozzles. Yeah. Un ūdens efekta panākšanai mums salīdzinoši vajag maz naudas. Mums ir pamat cauruli un sprausos. All of the technical pumps are separate. Yeah. Pumpi ir atsevišķi stāsts. I then have a simple allowance for rigging for the flags. Tad man ir aptuvenā cena par takalāžu un par karogiem. That gives me a total, inclusive erection, transportation and erection on site. Un tad es iegūšu šo summu, kas ietver sevi gan uzbūvēšanu jau Ventspilī
un atvešanu uz Ventspili. Approximately 650,000 lats. Aptuveni 640,000 lati. Okay. I drafted a time schedule as well, having conversations with a number of contractors. Es esmu izstrādājis arī mūsu laika grafiku, konsultējoties ar vairākiem uzņēmējiem. I assume that you wish to be finished in June of next year. Es pieļauju, ka jūs vēlaties, lai šis projekts ir pabeigts nākamo gada jūnijā. Okay. Jūnijā. Okay. Maybe end of June. Yeah. Varbūt jūnija beigās. The critical thing is that the contractor needs to prepare his own shop drawings for review by ourselves. Svarīgi ir tas, lai būvniecējs sagatavo šīs skices, grafiskos zīmējumus un pēc tam parādos mums. The contractor will require 1 month to receive materials and then 3 months to fabricate. Yeah? And I think that is an ambitious time schedule. Yeah? He requires a month to receive materials. Yeah? He will have to place orders for materials, and it will take a month for him to receive materials. Viņam būs nepieciešams mēnesis, lai saņemtu materiālus. The 3-month fabrication period appears long, but the idea is that everything is prefabricated in the workshop, and then we have an erection period on site of only 3 weeks. Okay? 3 mēnešu ražošanas laiks liekas ilgs, bet atceramies to, ka tad jau viss būs sagatavots, un mums to vajadzēs tikai uzstādīt Ventspilī. If we wish to achieve this, ja mēs vēlamies sasniegt šo laiku, then we need to start the selection process of the contractor very soon. Tad mums ir jau drīzumā jāsāk būvniecēja izvēle. Okay, that's presentation number 1. Šī ir prezentācija numur 1. Would you like to discuss that before I move on? Vai jūs vēlaties to pārunāt, pirms mēs ejam tālāk? Droši vien, ne? Labi, paldies. Jā, lūdzu, kādi jautājumi? Lūdzu, kolēģi. Tā, kas ar tevi pirms tam strādājuši darba un Aldis, ja? Kausinieks. Aldis arī, ja? Brānis. Šī etapā pat vairāk, es teiktu, Aldis ar veidojumu. Jautājums man ir tāds, vai ir iespējama kaut kāda vēl šo te atlikušo mastu gradāciju, ja mēs gadījumā izlēmtu, kā mēs arī pagājušajā runājām, vēl vairāk reducēt to mastu. Nu, gradācija, tu domā, kuri varētu būt? Jā, prioritāšu kārtībā, jā. Vai ir iespējams vēl atteikties no kādiem, jo tās izmaksas ir ļoti liels, un es pieļauju, ka viņš vienā etapā varētu nebūt iespējams uztaisīt. Difficult question to answer. I mean, the masts cost in excess of 1,000 euros per meter. Yeah? Šis ir grūts jautājums, uz ko man ir jāatbild, jo šie masti maksā 1 metrs, maksā 1,000 eiro. So we could argue that instead of reducing the number of masts, we start to downscale. Varbūt tas mums nevajag samazināt mastu skaitu, bet vajadzētu viņu pašus mastus samazināt. Yeah. So instead of a 20-meter mast, we say an 18-meter mast. Instead of a 16-meter yard, we do a 13-meter yard. Yeah? Varbūt tas 20 metru mastu vietā mēs izvēlamies 18 metru mastu, un 16 metru rājas vietā mēs izvēlamies 13 metru garu rāju. That is possible. I would prefer to do that, which is a considerable amount of work, than to reduce the number of masts. Tas ir iespējams, un es teiktu, to darīt tā, nevis samazināt vēl vairāk mastu skaitu. I think we get to a point where it starts to look pretty weak, yeah, as a composition, if there are not enough elements. Jo, ja tur nebūs pietiekami daudz elementu, tad šī kompozīcija izskatās diezgan vāja. Jā, nu, kāda ir tā lufte? Cik procentu varētu būt tas izmērs samazinājums? Nezaudējot. Un tur tās proporcijas ir laukuma liels.
10%, I would say, maximum. Maksimums 10%. Yeah, I wouldn't like to reduce it anymore. I mean, we've had this conversation about the scale, and I think it is monumental. It is very large. All the contractors and all the engineers say, this is large. Yeah, the spans are huge. Yeah. Es negribētu šo strūklaku samazināt vēl vairāk, jo, protams, mēs esam par to runājuši, un tiešām šis projekts ir vērienīgs, un visi būvuzņēmēji saka, ka tas ir vērienīgs, bet es nevēlētos to samazināt. Vienkārši telpas dēļ, mēroga dēļ. If I'm perfectly honest, I don't think you'd notice the difference. Ja man būtu godīgi, es domāju, jūs nemanīt atšķirību. Yeah? The 10% you wouldn't notice. I think 20% you definitely would. Yeah, but 10% I don't think you Par would. 20% jau samazināt jūs jūsu atšķirību, bet par 10% domāju. Labi, vēl jautājumi? Varbūt ģenplānu varētu uzlīt. Ģenplānu. Kopīgo plānu. Yeah. Jautājumu diskusijām. Šie masti, ja nemaldos 5, ir ar ūdens miglu, kas ir ārpus ūdens zoni šī lielā. Šeit ir miglu 5 masti, saprot, ja? Vai nebūtu tas laukums viss šeit slapš apkārt, ka vienkārši nebūtu publiski pieejams? 3 of them have mist features, only 3. Tikai 3 no šiem ir miglas efekts. Un tiem pārējiem ir ūdens? Te ir ūdens šeit There's vienkārši. Nē, pārējiem, kas ir ārpus Lighting. baseina. Outside the pool? Unfortunately, the color difference is not too strong, yeah? But this is a mist feature, this is a mist feature. Miglas? Yeah, it's allowed to touch. Mist feature, mist feature, mist feature. Yeah? Trīs miglas. This mast has lighting, this mast has lighting, this mast has lighting, lighting. Okay? So only 3 outside of the pool have mist. Tātad tikai 3 šiem mastiem ārpus baseina ir šis miglas efekts. Pārējiem Tikai gaisma. tikai gaisma. The costs are obviously dictated by the amount of steel. Yeah? It's as simple as that. Yeah? Bet šīs izmaksas kontrolē tikai Galvenais ir Jā. Tas jautājums tāds, vai iespējams ir atslēgt kaut kāda atslēgšana, ja pareizi, no tā, kā paskatāmies osmā taisīja, vai nu te ir to miglu, ka bija viss vienā ūdenī, kā šofni gāja pa gaisu, ka būs dienas, kad būs paslāvs, un par cilvēku atrasties nevarēs. Viņi jāpareiz lūkās ir regulēšana. That has been discussed with Gins, yeah, and that must be possible. To mēs esam pārunājuši Gintu, un tas ir iespējams. Jā, labi, vēl jautājums. Lūdzu, kolēģi. Man ir jautājums, pagājušajā mēs novienojamies, kad varētu būt 2 šai grupā masti, kuros mēs velkam karogus, tad varētu vēlreiz viens ir grotmasts kuģim, kā mēs runājam augstākais, un kurš varētu būt tas otrs. Es stādos priekšā prezentācijas nedzirdēju, varbūt to ir. To ir uzlikt tikai pie citas vizualizācijas. Jā. Which is the main mast? Was the question? Yeah. Yeah. I really need to show you a different slide from the presentation. There are 5 masts from which we can fly the large flags. Yeah? Kopā mums ir 5 mastus, kuriem mēs varam pacelt karogu. Of course, 3 of these masts belong to the ship motif. Yeah? 3 no šiem mastiem piedarās pie kuģa. 12, 1, and 7. 12, 1 un 7. An additional flag can be flown from number 10. Un papildus karogs var tikt uzcelts numur 10. And then, of course, we have our large flag mast on the plaza, on the center of the plaza. So those are the 5 elements from which we fly
the large flags. Un tad, protams, mums arī pašā laukumā ir viens galvenais masts, uz kuru mēs varam uzlikt karogus. Kurā vietā tas ir? Where is the large... that is approximately here. Okay? Opposite the Christmas tree. Okay? Slightly removed from this large composition. Yeah? And obviously not in the center of the plaza, because the center of the plaza should remain open. Un tas arī nav šī laukuma centrā, jo centram ir jāpaliek brīvam. Viņš ir tais izmaksās? Yes, it's included in the costs. Bet viņam arī ir gan apgaismojums, gan ūdens, ja tas vienkārši masts. No light, no water, only a flagpole. It's a simple flagpole. Un kāds augstums? I think we're... I think it's 30 meters. I think it's 30 meters. This one here. It's one of these. I think it's 30 meters. I can't read it. 1 minute. Augstums koncentrēt. I tell you. 25? Man liekas, ka nav 30. Augstāk ir 27? 27. I think. Labi, lūdzu vēl jautājumu. Man ir viens tehnisks jautājums par šo te izgaismojumu. Jā. Mēs ņemam, ka caurule ir 20 cm diametrā un viņi ir apaļi. Šī virsma šim te saucamām reflektoram ir taisna, kas piegulēs pie caurules. Kādā veidā varētu novērst netīrumu krāšanos, kas krāsies obligāti šajā vietā? Jo mēs pie apaļas caurules pieliekam šādu izģītu. The gasket. There will be a gasket. Tu būs tā blīve. Blīvi, jā. Karos masts ir 25 metri. Ok. Labi, lūdzu vēl kādu jautājumu. Ziņa, ka Dabrovskis atkāpīt. Bet tas mūsu projektā neko nav. Please bear in mind, the cost for the steelwork has been generated or has been calculated on the basis of advice from an Austrian supplier, yeah? Paturiet prātā, ka šīs Austrian specialist contractor. Paturiet prātā, ka šīs metāla izmaksas ir noteikts Austrijas speciālists. If we go to open tender here, it may be possible to achieve a cheaper price, yeah? Ja mēs veicam iepirkumu šeit, tad varbūt mums ir iespēja iegūt arī zemāk cenu. The question is, do we have the expertise here locally to produce this type of mast with the installations? Jautājums ir tāds, vai šeit uz vietas mēs varēsim atrast tādu speciālistu, kas mums to varēs pagatavot. Therefore, I've taken the Central European price as the basis for the discussion. Tāpēc es ņēmu šo vidējo Eiropas cenu. Jā, bet šajā komisijā varbūt mēs tām izmaksām, mums ir finanses budžeta komisija un protams, tas tirgus pēc tam, kad ir jau projekts, tad par to tirgu jāiet un jāskatās, kas varētu būt, un tur no šiem varētu būt kaut kāda kvalifikācijas atlase, ja? Jo sadā mēs iebrauksim Zultūdē. Jā. Un tad iet uz priekšu. Tā kā pie tā jautājuma mēs strādāsim un jāmeklē sponsori no šos, bet tas nav šīs komisijas jautājums. Bez sponsoriem mēs to projektu nevaram realizēt. Labi, par to radošo pusi.
Tad, Dēvid, es nesapratu, tad ir skaidrs, kur atradīsies skaņa, vispār par kādu skaņu ir runa, es īsti nesapratu. We spoke about generating a crow's nest motif. Yeah? Mēs runājam par to, ka mums būs jāizveido šī vārnas līgsta, šis tāds skatu tornīts. Mastu ir grozi, jā. Tad arī maskēt to skaļumus. Skaļumus, jā. Kādiem mērķiem tie skaļumi? Skaļumi, vai tur mēs radītu fonu muziku, vai mēs radītu vienalga, teiksim, uzstājoties. Jā. Es domāju, varbūt atbiežu šīs dievējas. Nē, tu mēs esam pārkuši uz visiem laikiem. Nē, tāpēc man šobrīd arī viņš teica, ka kabeļi ir paslēpti mastos, jā, bet pašiem skaļuņiem ir jābūt ārā. Tad man to šķērsdēs, kur bija ūdens iekšā, divas caurules. Jā. Jā. Nu, tas, protams, ir schēma. Jautājums, kā viņas tiek stiprinātas, kas ir tie dzeltenie, ties ir lampas? Tās ir lampas. Kā viņas tiek stiprinātas? Viss tur gaisā karājuši. Bezsvara stāvokļi. Okay. Un uzreiz jautājums, tu nosauci 75 mm. Tas ir. Tur var padot, es nezinu, atkarībā no spiediena, bet var padot milzīgu apjomu ūdens. Vai tik daudz vajadzīgs ir ūdens, tam vienam mastam, tik ielas čērdes. Okay. 105, tas ir tas. Yeah. Okay. This is the 30 centimeter diameter mast. Yeah. Šis masts ir 30 centimetru diametrā. This is one of the larger masts. Šis viens no lielākajiem mastiem. So the reason there are two pipes is because one pipe will feed one of the yard elements. Un iemesls, kāpēc tur ir divi šīs ūdenspadoras caurules, ir tāpēc, ka viena no šīm ūdenspadoras caurulēm dos ūdeni arī rājai. Okay. Viena dos rājai, viena mastai. Jā. Okay. The yellow elements in the center, of course, are the light fittings. Yeah. Dzelteni elementi ir šie gaismas ķēdes. Tas ir tās garās lampas. There will be sometimes two of them. Dažreiz tur būs divas. Because otherwise the water pipe will cast a shadow onto the other light fittings, yeah? Onto these diodes or to these plexiglass plugs, yeah? Reizēm tur būs divas šīs lampas, jo citādāk tad šīs ūdens caurules metīs tā kā ēnu. Gan uz šiem gaismu ķermeņiem, gan uz šiem tur ir viena tāda lampa priekšā tikai centrā. These elements here, the lighting elements, are 5 meters long. Šie gaismu ķermeņi ir 5 metrus gari. That is an LED, double-sided, placed inside a slender plexiglass pipe. Yeah? Tātad tas ir LED lampas, no vienām pusēm, kas ir ievietotas ļoti tievā organiskā stikla tādā caurulītē. This element should not be fixed, it should just be held in place in case there is a maintenance issue, and then we literally pull it out, okay? Šo elementu nevajadzētu nostiprināt, to vienkārši vajadzētu ielikt šajā mastā, un tad mēs varam varbūt ne man tur politiķiem tagad detaļās, bet es vienkārši, es redzu, tev ir schēma, bet jautājums tāds, vai šobrīd tev ir izstrādāts, kā tas viss tiek stiprināts, tādā tehniskā projekta stadijā, ja tā pagaidām ir tikai, vēl tehniski neizstrādāta ideja. Tā kā viņš teica, ka to pats tas paši zīmēja, var jāzīmēt. Tam jau jābūt ir projekts skaidrs. Jā. Tad tur ir man tas jābūt. Tad Dēvids izstrādās to, kā viņš stiprināts, jeb tas ir ražotājs. I think our... Ja izstrādās ražotājs, vai mēs nedabūsim citu produktu? No. I think our responsibility is to provide a functional description of what will happen inside the mast. Yeah? Mūsu uzdevums ir nodrošināt
precīzi apraksta, kas notiks iekšā katrā mastā. We will provide information on the diameter of each of these elements that need to be accommodated within the mast. Mēs iedosim jau konkrētus diametrus, kādiem jābūt iekšā mastā. Funkcionāli aprakstīs. These are functional. Yeah. And I would like to leave it then slightly open for the contractor to tell us his preferred installation method. Okay? Un tad es vēlētos, lai katrs būvuzņēmējs pasaka, kā viņš redz šo instalācijas metodu. We will then check that because he will provide us with his shop drawings. Un tad mēs to pārbaudīsim, un viņš būs iedevis savas skices, savus šos zīmējumus. Okay. Jā, bet tad tu domā, ka tiem ražotājiem būs tā kompetence lielāka nekā pašam, nekā projekta autoram? In this respect, yes. Šai aspektā, jā. This is their job. They do this day in, day out. Yeah, they know fixing details. They know how much, should we say, when they're placing the plexiglass element into the mast, they know how often there has to be a spacer between the inner face of the mast and the plexiglass. I do not want to specify something which will lead to additional costs. Okay, that is my greatest worry. Šie cilvēki to dara katru dienu, un viņi zina konkrēti stiprinājumu, cik daudz vajag starpliks likt, cik daudz vajag to, cik daudz vajag šo. Viņi ir ražojuši kaut ko tehnoloģiski līdzīgu. That would be of great advantage to us all. Tas man tā man būtu liela priekšrocība. Bet ir tāda vispār. Jo, kā metāla ražotājs, viņi iedod trasē, viņš uzliek savu caurumu. Tajā tas ir pieredze. Kur tāds Tas arī teica, ka tur jābūt obligāti pieredzējušam, kurš spēj jau rasējumu līmenī izstrādāt šādus priekšlikumus tehniskus. You need to go to a specialized steelwork manufacturer, somebody who has been involved in public artwork before. Yeah? Jums ir jāvēršas pie kādu būvuzņēmēju, kas strādā ar šādu veidu metāliem un kas jau ir strādājis pie līdzīga projekta. Jā, strādā. Publiskās mākslas projekts. Šis ir individuāls projekts, viņš jau nav. Man ir skaidrs, ka šobrīd viņš tehniski nav atšķirts kā projekts. Šie visi mezgli, ja, viņš ir filozofiski uzrakstīts. Taisnība par, ja? Viņš arī uzskata, ka viņš tālāk neiet. Viņš strādās kopā tālāk. Ka tam vajadzētu būt lielākai kompetenci. Jā, tieši tā, ka viņš strādās un skaņos visus šos risinājumus jau tādā procesā. Tad es pareizi saprotu, jā. Man jautājums par diametriem tomēr, jā, vai tie diametri ir pēc aprēķina, kas ir vajadzīgs, es arī tā kā šaubos, ka tas lielais šķērties uz caurumu ar ūdens pievedams. Vai tāds ir vajadzīgs, vai tas ir aprēķins jau? Nē, šis jautājums jau netika atbildēs, man neliek. Nē, jo ja viņš būtu mazāk, viņš varētu likt pie sāncieniem. Viņš neatbildē par 105 mm. Viņš varētu būt pie sāncieniem pielikt, lai gaisam iet labāk klāt. Šitas man aktā liekas, tā, teorētiski pagaidām. Schēma. Okay. The steelwork diameters are fixed, yeah? Šo cauruļu diametru jau ir noteikti. Tas ir noteikti. We know the wall thicknesses, the maximum wall thicknesses. Mēs zinām, cik biezai ir jābūt šai sieniņai. Of course, if the length of the mast changes, then we can reduce the wall thickness. Yeah? Protams, ja samazinās masta garums, tad mēs varam arī šo sieniņu samazināt. Yeah, to a certain extent, yeah. The size of the lighting fixtures is also fixed, yeah? Arī šo gaismas elementu stiprinājumu vietas arī ir noteikti. Where I await final confirmation is the thickness of the water pipes, the water supply pipes. Es vēl gaidu apstiprinājumu par ūdens cauruļu diametru un biezumu. I'm assuming that the 75 millimeters is a maximum at the moment. Es pieļauju, ka 75 mm. That is a worst case scenario. The worst case scenario would be that I require 2 of them, yeah? And then things start to get very tight inside the mast. And then you mean 2.
Sliktākais, kas var notikt, ir tad, ja man būs jālūdz pēc 2 šīm 75 mm caurumiem. Tas ir sliktākais variants. Tas 75 nevar būt, jo faktiski uz privāto māju tiek izbūvēta 30 jūnietes, 32 mm caurumus. Pie spiediena? Jā, 6, 4, tā kā ūdensvadā. Pilsētā maģistrālē ūdensvadi 110. Maģistrālē. Tāpēc man jautājums, tur ir stabili, ka nebūtu tas ūdens, bet viņš tagad aprēķinās. Tur viņš sarežģāk, viņiem ir jāpiedod liels apsvērts. Jā, bet Andrejs domāju, ka tev šajā stadijā, tev kā pasūtītājiem jau jābūt ir savam ekspertam, konsultantam, kas var šitā lietēt līdz, jo tas uzreiz ir diametrs ir svars, novietojums atkarībā pa vidu vai malā, viņš atkarīgs arī tā stiprībā, konstrukcijas stiprības. Tur ir ļoti komplicēti daudz jautājumu, kāds tur ir savienojums, ir masas, savienojums ar jārdu, viņš nav savienojums kopā, viņš ir attālumā. Kā padot ūdeni no masas uz jārdu, tas jau lokāns trosēs kustās, viņš ir cietais savienojums. Tas ir hidroloģiskā šūdeni, ko vajag kartēt, kā tas dizainiski izskatās. Tur ir jāuzskatās. Bet tāpēc es tagad noklausot, es biju domājis, ka tas viņa atstrādās tehniskā projektā. Es atdomāju, ka mēs vakar pārunēšu, es nezinu, ka bija ļoti tikai idejas, bet tas nepiesēt mums konstruos pašiem tie, kas gatavo, tāpēc jābūt tas. Bet arī bez tā mums jābūt savus kā pasūtītājiem. Uz izpildītājiem mēs viņiem nevaram paļauties. Tieši tam uz veidot pašam, ka visiem teikt, caurās jālūkās. Tad tev jāmeklē ir jau skatītājiem. Mums eksperti jāpiec izsatēt. Tiem mastiem no slogas viedokļu ierēķis. Tur ir šajā citā konstrukcija, citā uzbūmiekšā. Kā viņš visu noprotamās. Jo viņš ar konstrukcijām, viņš nav parasti caurumās. Jā. Tas ir ierēķis. Viņš vai no tīgas vai ventilēs, bet kaut kā viņš no galvām līdz lokā. Tur ir daudz komplicētas lietas, uz Marsu aizlidot, tad kāda problēma? My point is you can't put the pieces together on side. The pieces need to be put together. Labi. Tā. Un tad es pareizi sapratu, David, ka tad tie ražotāji, kas ir būvnieku partneri, viņi zīmē, citiem vārdiem viņi projektē līdz precīzam tehniskam projektam, un šo te risinājumu skaņo ar tevi. Yeah, that is the correct way, yes. That is the way that many specialized steelwork pieces are done. Nu, un ar pasūtījumu. Tieši tā tiek izstrādāta, ka daļa šāda projekta. Nu, šitādam vajadzētu ar ekspertīzi taisīt. Nu, tomēr tā masa viss. Man šī ir viens jautājums, tiešām, vai nesapratu, vai masa ir koniska, vai viņi, teiksim, ja tas 30 cm diametrs, tur iziet līdz... Paliek koniska, tomēr? Jā, paliek koniska. Rāvis no koniskas. Un tad, teiksim, ja 30 ir apakšā... Between the nodal points, they are straight. Starp šiem mezglas punktiem viņi ir taisni. Beyond the nodal points, they taper. Un pār šiem mezglas punktiem viņi tā kā paliek koniskā. Bet tas ir paši augšu. That's the last 2.5 to 3 meters. Pēdējie 2,5 līdz 3 metri. Bet pamatā ir So, from here to the nodal point, it is parallel, and then beyond the nodal point, this is the capping piece. The capping piece is then slightly conical. Yeah? Tātad šis uzmaus ir konisks, un līdz šīm uzmauām, šīm metru punktiem viņš ir taisnīgs. So, just remember, this was to answer exactly, this is to explain the process. I sent the drawings to a specialist contractor. I explained the concept, I explained the function, and I asked him, how many fixing points will you require here? Yeah? Es aizsūtīšu uz zīmējumu būvuzņēmējumu, un es viņam izstāstīju projektu, un tad es viņam jautāju, cik mums vajadzēs stiprinājumu vietas šajā vietā. How large will the fixing points be? Cik liela būs šī stiprinājuma vietā? And how will they express themselves in the section? Will they protrude, or can we countersink? And that's what came back, yeah? Because I can't tell him to countersink if it's not possible, yeah? Because in relation to the wall thickness, yeah? Tad es lūdzu viņam izskaidrot, vai
šīs taps ies tā kā cauri, viņi būs iestiprināts, jo mēs uz šiem jautājumiem nevaram atbildēt. So it's an example of the dialogue that is required between ourselves and the special contractors. Un tieši šāds pārunas mums ir nepieciešams. Labi, tā, lūdzu. Vēl lūdzu kāds jautājums. Es skatos vecos piekas. Bukstrits. A kā ar ūdens padavījis starp mastu un rājām? Uz rāju. Pagais? Andres just explained, this needs to be a flexible joint, yeah? The Bugspitz, or the yard elements are sometimes 1.5 meters away from a mast, yeah? That means we need a flexible hose between the two, yeah? The mast will move, and the mast will move, and the yard will also move. They will move independently of one another. So this joint needs to be flexible. What you will see is basically like a hose pipe, a thick hose pipe. Yeah? Tā kā rāja un masts atrodas reizēm līdz 1,5 metra attālumā, tad, kā jau Andris pareizi teica, ka mums vajadzīgs kā šo savienojumu vietu tādu, kas kustās. Un tad, kad masts kustēsies, tad kustēsies līdz arī rāja. Un tas, ko jūs redzēsiet dzīvē, ir tāda kā cauruli, kas iet uz konkrētu rāja. It is the same with lighting cables. Sometimes a lighting cable will emerge from one of the masts and just hang before disappearing into the yard. Šo risinājumu atstrādās tehniskā projekta. That is myself together with the water engineer. Tad tas mums jau viņa tehniskā projekta stadijā, ja? Yes. Kā tas var būt? We discussed that yesterday. If you agree that we move forward on this basis and we do not reduce the size of the masts, mēs to izrunājām vakar, un ja mēs turpinām strādāt pie šī projekta un mēs izlemjam nesamazināt mastu izmērus, then I think that we deliver the principal drawings to Juris, we arrange for translations, and I would hope that we will be finished in 4 weeks' time. We need to do that in order to meet our time schedule. Yeah? Skats, Dēļ, tā varbūt es savādāk uzstādīšu jautājumu. Kuri no tehniskiem risinājumiem, vai kuras no projekta sastāvdaļām nebūs precīzi detalizēti izprojektētas līdz iepirkumā konkursa izsludināšanai, bet būs atstātas uz tā teikt, uz ģenerāla uzņēmēja un viņa apakš uzņēmēja kā ražotāja atbildība. Es saprotu, tas ir ūdens iekšā, gaisma iekšā, kas vēl? Šie savienojumi tad ir projekta pie tavā stadijā, kas vēl nav? Yeah. What has not been done? I understand the question. It's that is a difficult one. Because we could go out to tender on the basis of the project as it stands. Yeah? Yeah. The 3D model is developed, the structural principles are clear, the mass geometries are clear, the individual ones. 3D modelis ir izstrādāts, mass geometrija ir izstrādāta. Just one minute. David, saproti, ja tā, un kā tagad ir, ja, un paliek, tie jautājumi, kas tagad izskatās, ka paliek, neatrisinātie tehniskā projekta līmenī, ko to izstrādā, tad iznāk,
ka mums ir faktiski skiču projekts. Mums ir skiču projekts, un mēs sludinam iepirkumu, kur ir projektēšana, izgatavošana un būvniecība kopā. Ir tā saucamā, kas tā bija sarkanā vai dzeltenā? Dzeltenā grāmata Eiropas Savienības izpildē. Došiem vāciešiem. Jā. Es pareizi saprotu, pēc būtības. Līdz ar to mums tās izmaksas projektēšanai jums nav dalīgas. Ko? You announce tender with a functional description of the project, yeah? Where you require detailed contractor feedback, yeah? No, hopefully lower costs, because the contractor is allowed to actually engage with the design team, yeah? That is the intention. That is the prime intention of going in that particular direction. Of course, I can draw everything. The problem is that a lot of it might turn out to be superfluous. Nav līdz tā, ka šīs izmaksas paaugstināsies, jo Deivids var visu uzzīmēt, un tad varbūt tas kādam ir kaut kas labāks. Es tagad nerunāju par izmaksām, es runāju par izpratni, ja? Jo šobrīd es gribēju pārliecināties, ka ir tādēļ nevis pēc sarkanās grāmatas, bet ir gatavs tehniskais projekts un tiek sludināts iepirkums. Ražošana būvniecība. Jā, bet ir skiču projekts. Skiču, var teikt, ka tas skiču projekts? Var teikt. Mūsu izpratnē. Mūsu izpratnē. Tā gradācija par projektu ir savādāk. Mēs Latvijā. What's the question? Maybe that's enough. But the contractor will still need to work on certain aspects. And that we don't have a clear technical project that will give him. Okay. Even if you give him a technical project, will that help at this particular stage? That is my question. Pat ja mēs nodrošināsim būvuzņēmēju ar precīzi tehnisko projektu, tas šī stadijā mums palīdzēs. Yeah. Wouldn't it make more sense for him to submit his shop drawings and they become part of the technical project, which gets rubber stamped by yourselves? Vai nebūtu pareizāk, ka mēs ļaujam viņam izstrādāt šo projektu līdz galam, un tad mēs apstiprinām viņu? Nē, par to nav strīds, vienkārši jautājums ir par izpratni. Jautājums jau, ko mēs saņemam. Tas nav pārdomāts. Vienkārši izpratnē, skaidrs, jā. Vienkārši tas tikai nozīmē, ka tam būvuzņēmējiem ir gan vairāk laika vajadzīgs, gan arī vajag arī kompetenci. He has the time. Ok, labi, vēl jautājums. Bet Deivids norāda, ka viņam šis laiks ir atvēlēts šajā laikā būvuzņēmējiem. Ok. Tā, lūdzu, vairāk. Nav jautājumi, jā? Vēl bija atbildes risinājumu, vizuāli visām tur teoretiskais izvietošanas. Es domāju, ka tam neizsaka savu viedokli. Piedāvājums samazināt par 10% ir vērā ņemams, vai to var darīt, bet nevajadzētu ņemt vērā nevienu mastu, jo mēs zaudēsim vispār šo bildi, ja, ko mēs gribam ieraudzīt. Tas ir diezgan bīstam, tu ņemt šādu mastu. Tā jau viņš patreiz ir noredušēts. Ļoti lielu minimumu un ir vajadzīga, zinām, fantāzija, lai saprastu, kas tas ir. Bet, ja ir pateikts priekšā, ka tas ir kuģis, tad jau cilvēks arī viņu saskatīs. Ja. Bet ir vēl kaut ko paņems nost. Bet mēs cilvēku izmaksu viedokļi, protams, mēs gribētu iet uz tiem -10%. Ja? Tas tās ir pareizi. Tas ir gan liels cipars. Bet tad skaidrs, ja nevar masņiem, tad nevar, viss. Bet tos 10% varbūt tad mēs ejam uz to, ka mazinam. Ko? Viņš teica, ka tas nebūs atšķirības. Nē, bet ir lēmums, tā jāpieņem pasūtīt. Tā pieņemam? Jā,
Jā, ok. Pieņem tā. Labi, Devi, nu, par šo jautājumu tad nav. Tālāk ir, nu, liels darbs tagad ir. Termiņu vajadzētu atrunāt, jo mums tas ir lūkums, ka mēs esam ārā. Uz ko termiņu? Uz projektu, kad mums gatavs. Andris saka. Mums pēc līguma bija 30. oktobris jau. Mēs jau gadiem. Stādi jautājumu. Līdz jaungadam jābūt obligātam projektam. Respektīvi jānoslēdz papildu vienošanās pie līguma, un mums nav tādas esam domas. Mums ir līgums. David, kā tu izdot savu projektu, nu, tai gatavībā, kāda, nu, šobrīd ir nodefinēta? Kad? No, if I'm reducing the scale of it by 10%, then I need to change the geometry, I need to produce all of the individual drawings again. Then we need to translate, provide a kind of a semi-technical project. What do you think? 4 to 6 weeks? 1 week is necessary for 6 weeks? I think week. What? 1 week. For you to Depend of Gins? Great. 4 weeks. 4 weeks. 4 or 5 weeks. I think 5 weeks. Okay. Labi. Deb? Andri? Deb, jā. Nu, jau to ir. Labi, tad varam iet tālāk, ja? Andri, tu esi nopietnā komisijas atvērsim. Viņš paliks kā vīzija. Ja? Ļoti spēcīgam jābūt. Labi, Devi, tālāk. Okay. Could we take the lights? Thank you. At the last presentation, you asked me how I thought, or you asked me to define an appropriate method of telling a complex story about the valfish. Yeah? Pēdējās prezentācijas laikā jūs lūdzat man piedāvāt savu variantu, kā mēs varam šo sarežģīto stāstu par valzivi pastāstīt publikai. Or how we could use the valfish as a vehicle to tell stories about Ventspils, the history of Ventspils, or the history of the Kuģu empire. Yeah? Vai kā mēs varam izmantot šo valzivu kā vidutāju, lai pastāstīt stāstu gan par Ventspilu, gan par vēsturi, gan arī par ēkām. So for me, the challenge was how to bring the stories of the sea, the port, and the empire to the public. Mans galvenais uzdevums bija izdomāt, kā pastāstīt stāstu par jūru, par ostu un kā par šo impēriju cilvēku. And to define a method for engaging the public with this information, yeah? Un lai iesaistītu publiku šīs informācijas uztveršanā. And as we know, each member of the public is different, rather different, and that they can take on different amounts of information at any one time. Un kā mēs zinām, cilvēki ir dažādi, un katrs var uztvert tik daudz informācijas, cik viņš var. We all know that Lielā's laukums can be reached by car, by foot, or by bicycle. Everybody approaches or can approach the square from very different directions. Yeah? Mēs zinām, ka katrs var piekļūt lielam laukumam no dažādām vietām. Viņš var to darīt ar velosipēdu, ar automašīnu, kājām. So the question that I ask myself is, how can we introduce the visitor who's coming from any one of a different number of different directions to the story of the valfish? Tāpēc es uzdevu jautājumu sev, kā mēs varam piesaistīt šos cilvēkus, kas nāk no dažādiem virzieniem, lai viņi gribētu uzzināt šo stāstu par valzivi. The valfish is huge. Yeah, it is visible from literally all angles. Valzivs ir milzīga, un to var redzēt no gandrīz no jebkuras skatu punkta. The question, or a question, would then be, where do we want the valfish to be viewed from?
Yeah? Un tad ir jautājums, no kura skatu punkta mēs vēlamies, lai cilvēks skatās uz šo valsti. Yeah. So we have an idea about a looking glass. Yeah? Tāpēc mums ir ideja par tādu kā ekrānu. About introducing an element which is placed on Lielā's laukums to enable the visitor to look from a particular point at the valfish. Tāpēc mēs vēlamies uz Lielā laukuma izvietot šos monitorus, lai cilvēki no mums vēlamiem konkrētiem punktiem skatītos uz valzi. An element which frames the view. Yeah? Kāds elements, kas it kā ierāmē to valzi. Okay. There are a number of natural gathering points in and around Lielā's laukums. Ap Lielā laukuma ir vairākas pašsaprotams pulcēšanās vietas. From the north, no ziemeļiem, from our new staircase entrance on the eastern side, gan austrumu pusē, from the forecourt of the future music school, gan arī mūzikas skolas pagalmā, or from the end of the plaza. vai arī laukuma beigās. It may make sense to place one of these looking glasses at one of these 5 points. Es domāju, ka būtu pareizi izvietot šo ekrānu kādā no šiem punktiem. And this is a potential looking glass on the right-hand side. Yeah? Labajā pusē mēs redzam iespējamo šo ekrānu. A simple, minimal frame. Yeah? Vienkārši ar šaurs rāmīt. These frames could then be placed around Lielā's laukums. Ja šie rāmi var tikt izvietot ap Lielā laukuma. And it's possible to look or to observe the valfish through the frame. Un ir iespējams aplūkot valzību caur šo rāmu. Tad viņš nav ekrāns, viņš ir caurspīdīgs. Viņš ir caurspīdīgs šis te materiāls. Es vakar tur runāju. Oops. Yeah, sorry. Tāpēc viņš nesaka screen, viņš saka looking glass. Tur tālāk vienkārši skatījos, ka tur ir arī tāda interaktīvas lietas, tāpēc nevar... Jā, bet viņš ir caurspīdīgs. Tur ir tā ideja. Information, additional information can be applied on the surface of the looking glass. Un papildus informācija var tikt norādīt uz šī ekrāna. This information may change. Un šo informāciju mēs varam mainīt. Okay. Sometimes the Sorry, ko nozīmē mainīt? Okay, yeah. Give me 1 minute, I come back. Okay. I think it is critical that the looking glass does not always block the view of Lielā's of the valfish, yeah? Ir svarīgi, lai šis ekrāns neaizsadz skatu uz šo valzību. But sometimes an overlaying of information will be too much. Yeah? Sometimes it is essential that the information is shown separately from the valfish. Okay? Un reizēm pārāk daudz informācijas arī nav labi, bet tāpat laikā ir pareizi, ka kaut kāda informācija tiks rādīta atsevišķi no valdes. Okay. I come back to this point. We've always spoken about the legibility of the valfish. Yeah? Mēs vienmēr esam runājuši par valdzības nolasāmību. In framing certain views, we can increase the legibility. Ierāmējot konkurētas skatus, mēs varam šo nolasāmību vēl palielināt. Okay. The looking glass is not just to frame, but it is also to explain. Yeah? And everybody requires a certain amount of information, but often different amount of information. Yeah? Šis ekrāns ne tikai ierāmē kādu konkrētu skatu, bet arī sniedz mums informāciju. Our question is, why can't the visitors choose which information they want to listen to, want to see? Yeah? Tāpēc mēs varam uzdot jautājumu, kāpēc, lai gan skatītājs neizvēlētos, kādu informāciju viņš grib dzirdēt, lasīt. So our idea is a multimedia screen, a screen which can change. Tāpēc mēs vēlamies izmantot multimēdiju ekrānu, kas var mainīt. A screen which changes from being a simple frame
ekrāns, kas mainās, tikko viņš bija vienkāršs rāms, un te viņš ir to something much more complicated or complex. kaut ko daudz sarežģītāk. Nu, tur viņš piedāvā savus risinājumus, tā projekcijas, This is sensible. bet viņš, līdzīgi kā šī te tāfelē. Tikai uz caurspīdīgu to materiālu. If we place one of these screens in the public realm, it needs to be simple, it needs to be robust, it needs to be tried and tested technology. Yeah? There is no need to experiment here. Ja mēs vēlamies izmantot šādu rāmu, tad mums nav vajadzības eksperimentēt. Mums vajag tādu tehnoloģiju, kas ir vienkārši, varētu teikt, primitīva. We would not recommend a touch screen. Yeah? Mēs neieteiktu skāriņjūtīgo ekrānu izmantošanu. Es atvainojos, pirms pusstundas atkāpās valdības vadītājs, krita valdība Latvijā. Man te viens zvans ir, man vajag klausīties, ja? What? Okay. Nē, ja ies kopā, tas pamainīs, tad nav negaidīt, Nē. Jā. Tā būs pareizāk spīdīt. Bet kā tad? Tur tas klasā. Nē, tad braucies. Jā, Jā, tur jau vienkārši. Galvenais neskustēt. Ты же чище едешь, дальше будешь. Ладно, давай. Как там? Yeah? Sorry. That's okay. So the idea is to use standard motion sensors to detect the movement of up to 2 people directly in front of the screen. Tāpēc mēs vēlamies similar to this. Yeah? Kustību detektoru, kas spēj nolasīt līdz pat 2 cilvēkiem pie ekrāna. Līdzīgi kā šis. So a visitor can place his hand close to the screen, make a gesture, and new information appears on the screen. Tāpēc apmeklētājs var pielikt roku pie ekrāna, pakustināt to un parādās jauna informācija. So for example, this is showing a menu. Yeah? Piemēram, šeit mēs redzam izvēli. From the menu you could ask questions about history. You could ask questions about events, future events in Ventspils. You could ask questions about the nature of the wildfish. Yeah? Pēc tam šajā izvēlē jūs varat uzdot jautājumus vai nu par vēsturi, vai nu par pasākumiem Ventspilī, vai arī par pašu valzi. So, a number of children, up to 2 children, can be quite close to the screen, making gestures. So, pat 2 bērni vienlaicīgi var atrasties pie šī ekrāna, darboties. Finding out information about the wildfish, maybe finding out information about the wildfish, what is possible with the wildfish. The fountains will not be working in the winter months, but the information through the screen could show what is happening in the summer months. Yeah? Viņi var uzzināt informāciju par valsti, var uzzināt par pašu strūklaku. Kā mēs zinām, ziemas mēnešos šī strūklaka nedarbosies, bet cilvēks var pieiet ziemas laikā klāt un paskatīties, kā šī strūklaka izskatās vasarā. It is possible to draw down detailed information on the history of the Curtian fleece. Un ir iespējams uzzināt arī detalizētas vēstures informāciju. Is it possible to find out information about each of the individual flags or banners which is flying? Yeah? Ir iespēja uzzināt arī informāciju par karogiem vai par reklāmu karogiem. Information about the 10 segregative principles. Uzzināt fizikas pamats, kas balsta šo So sometimes an overlaying of information onto the view, and sometimes almost an opaque screen. Yeah? Reizēm tātad tas būs vienkārši krāms, un reizēm tas būs informācija. And finally, it would be interesting if there is an interface between the mobile handheld devices
and this looking glass in order that visitors can take information away. Not just a picture, but information about what they've just seen, what they've just visited. Yeah? Un interesanti būs arī tas, ka būs tā kā sadarbs starp šo skulptūru un katra cilvēka mobilo telefonu, planšetdatoru, kad viņš varēs ne tikai nofotografēt šo skulptūru, bet arī to informāciju lejupielādēt un paņemt savu līdzi. So what we are proposing are a series of simple frames, 6 of them. Ir 6 vienkārši rāmji. 2.5 meters high, 1 meter 60 wide. 2,5 metri augsti, 1,60 m plati. Which stand at strategic locations around Lielās laukums. Kas atrodas strateģiski izvēlētos punktos ap Lielā laukumu. They're elegant pieces in themselves. Tie paši par sevi būs eleganti objekti. They have a certain kind of they act as a signal. If somebody's driving along towards Lielās laukums, they will firstly see maybe this signal strategically located on the corner. Yeah? They will see 2 or 3 people gathered around it, making gestures, the screen changing. Yeah? It is almost like a piece of advertising. Yeah? Tā būs kā norāde. Teiksim, jūs braucat ar automašīnu, jūs ieraugat šo ekrānu, jūs redzat, ka tur stāv 2 vai 3 cilvēki pie ekrāna, kaut ko dara, un jums būs interesanti pieiet klāt. Tas būs kā reklāma šim te objektam. Architecturally, I think it needs to share the same language as the masts. So there needs to be, the frame needs to be slender, the frame needs to be stainless steel. Yeah? Šiem rāmjiem jābūt izgatavotiem no līdzīgiem materiāliem, kā mums ir izgatavot jau strūklaka, tātad tas būs nerūstošais tērauds. The critical architectural issue would be how would it come down to the ground? Yeah? Galvenais jautājums ir, kā tas, tā teikt, pieies pie zemes klāt. Ideally, the frame should hover. Yeah? Hover, float. Ideāla varianta šim rāmim vajadzētu kā peldēt. Slightly above the ground. It does not require a heavy foot, but of course, physically, it requires something. Yeah? And that is a design issue that would need to be developed. Yeah? Tam nevajag, teiksim, ļoti smagnēji šo pamatni, bet dizainiski to var izdomāt, lai tā izskīdos, ka viņš peld. So what I'm saying is, it's not a tabletop where you stand in front of the valfish and are continually looking down at the table. Instead, you're looking at the valfish through a filter, and information is being relayed, or you can draw down additional information on the history of the valfish, on the history of Ventspils, on Ventspils events. Yeah? But all of this is always against the backdrop of this dynamic sculpture. Yeah? Tad sajūta nebūs tāda, ka jūs nostātos pie galda un tad jūs kaut ko skatīsieties, bet tāpat laikā būs priekšā jums rāms, kurā jūs varēsiet gan redzēt šo valzivu, gan arī uzzināt informāciju par vēsturi un arī cik jautājumu. Kā tehniski tas var būt? Interaktīvi tāpuni viņam no caurspīdīgi. Nē, viņš ir tāds, ka šis te apmēram tās princips. Bet tā tur ēna būs. Nu, tas ir jautājums, kur viņš tiek uzlikts. Ja viņš ir uzlikts tā, kā šobrīd šim te ekrānam, kur arī būtībā projektors, ja. Viņš ir augšā. Tad viņš neizskatās ekrāns tāds. Tad viņam augšā ir vēl. Nu jā, jautājums, kur bāž to projektoru. Kā viņš tiek bezgaidīt, viņš tā peldēt nevar pareizi. Yeah. The question is, where is the projector placed? Yeah? Often the projector is behind, but the projector could also be placed at the bottom of the screen. Yeah? Could be placed behind the screen. Or indeed, we could use an LED screen and avoid the use of a projector. All we need is a motion sensor. Yeah? And the motion sensor is a standard Xbox or Wii type motion sensor, which could be placed on one of the lamp lamp posts, yeah, close by, yeah. So we would avoid the need for any additional posts close by. We would mount this on one of the existing lamp posts, yeah. This is just standard technology. The programs can actually be downloaded on the internet, yeah. There's nothing complicated about that. Indeed, you could upload new information as and wish you choose. Yeah? The critical point, as you pointed out, is the location for that, for the projector. Yeah? And that may eventually influence the form of the screen that we use. Okay? Projektori bieži atrodas aiz muguras, bet mēs jūs varam pat kā
tikpat labi nolikt arī līdz apakšā, nolikt miks reizi, tādējādi izvairoties no papildus stabu veidošanas. Principā šī ir tāda pamata tehnoloģija, kas ir mūsdienos labi pieejama, varbūt tas varbūt Xbox tehnoloģijas, un būtībā viss pārējais lietas, pat ir internetā atrodams. Bet, protams, šobrīd tam nav risinājumi. Nu, labi. Nu, te vēl idejas ir skaidrs, bet tehniski kā to atrisināt tomēr nav skaidrs. Labi, lūdzu, jautājumu par šo tēmu. Viņš arī piedāvā vēl tur, varbūt Roberts to nepārtulkoja, kad ir iespējams variants arī, kad meklēt kaut kādu atbilstošu šķidro kristālu ekrānu, ja, kas varētu šai funkcijai, bet viņš šobrīd gribēja prezentēt principu šo te caurspīdamību ekrānam, un kā uz viņu var projicēties visu arī papildus informāciju. Kur ir projektos? Jā, bet princips un tad risinājumi ir jāpiedāvā. Ja mums ideja šāda ir pieņemama, ja, ka tas nav viss necaurspīdīgs ekrāns, bet ka mēs ejam uz caurspīdīgu ekrānu. Un tad ir jāstrādā tālāk pie tehniskiem risinājumiem. Okay. Kur var redzēt pasaulē šito risinājumu? Dabā. Ārā. Uz ielas. Netelpā. Vasarā, ziemā, lietu, sniegā, vējā, kā? Andres, you sent me information on the Latvian company, I think they're called Sāvāk, yeah? Who do these standalone screens, yeah? Izklausums uz pārādušu programmu, ko mēs Tie nav caurspīdīgs. Ja jūs cerat, ka tas nav caurspīdīgs, man jautājumu nav. Tad tur viss ir klārs, ieliek kaut kur, vispār tikai ekrānu ielieks, bet viņš ir necaurspīdīgs. Otrkārt 2,5 metri reiz 1,60 m, un tur ir tāda skaista pura, ka tur jūs, lai viņš neaizkaldētu vējā, tad tur ir stiprinājums jābūt hokā. No, that's clear. That's clear. Lai ja nav atsaits, tad tam jābūt to hokam. Gan pamats, gan rāms. Protams, un būs 3 metru sekundē. 3,5. I've been assured that the technology is simple. The technology exists. It is used time and time again at the large exhibition centers. The question you raise is perfect. Whether or not this is appropriate for an outdoor environment, I would like to use the next 2 weeks before my next visit to clarify these questions and to come back to you. Yeah? Man ir pārliecinājuši, ka šo tehnoloģiju izmanto, ka tā ir vienkārša. Jā, ok, bet David, man personīgi interesē, kurā vietā es varu apstīt? Vienalga, kur uz zemeslodes. Vēlams ne Antarktīdā. Okay. Un jo tuvāk Eiropai, jo komfortablāk. Okay. Jā, labi, vēl jautājumu, kolēģi. Sažanojos, cik ekrāni bija plānoti? Tas ir tā. Šobrīd 6 nevajag, šobrīd 3 Un šāds viņš tehnoloģis nošķirt. Lūdzu, vēl kolēģi. Nav? Labi, kas vēl no tēmām mums ir? Tad viss teiks. Mari. Jā, pirmo jautājumu visu. Nu, šo pašo jautājumu, jā. Mums ir jautājums ar bērnu laukumu. Uz jumta? Nē. Mums ir turpat priekšā. Bērnu laukumus, jā. Te ir tā par tām cūciņām, jā? Nu jā, kas mums studēt gotiņu. Gotiņas, kā cūciņas. Tikai jūs viņas nearab, viņas baigi labi izskatās. Ideāli. Okay. Ko? Yeah. The question is, where is we have to look for an appropriate location on Lielās laukums. Mums ir jāatrod atbilstoša vieta Lielajā laukumā. And I think there is one. Yeah. Un es domāju, ka ir viena vieta. We are currently creating a modulated landscape. Yeah. Mēs tātad izstrādājam ainu. A part of which forms a natural amphitheatre. Yeah. No kuras daļa veido dabisku amfiteātru. However, without the music school,
the amphitheatre is focusing on nothing. Bez mūzikas skolas šis amfiteātrs kā vērās ne uz ko. Why shouldn't we create a children's play area here where the parents can relax on the slopes and look towards the feature cows, if we call them, here? Yeah? Anywhere else, I think the space is rather constricted. Yeah? I would prefer to give the cows a meadow. Kāpēc mēs neizvieto šo bērnu laukumu tur, kur vecāki var sēdēt šajā mazajā nogāzītā, vērot savus bērnus, un es vēlētos šīm gotiņam it kā dot tādu kā pļauti. Jā. Jā. Labi, viss, jā? Lūdzu, kolēģi, kāds jautājums? Kāpēc viņas tik stipri traucē tur? Viņas gan pēc mēroga, gan nekonkurē. Viņa augstums ir 2 metri, tur ir augstums 16 metri. No, they don't disturb me. They don't disturb me. Tās tik kā netraucē. The question is, where is the most appropriate location for them on Lielās laukums? Yeah? Bet kur ir pareizākā vieta uz Lielā laukuma viņas izvietot? We could place them within the flower beds. Mēs varam tās izvietot arī kuģu dobēs. But I'm thinking, where would the children play? If the children could not just play on the cows, between the cows, the children could run down the slopes of the auditorium. Yeah? Bet jautājums ir tāds, kur bērni spēlējas. Viņi nespēlējas vienkārši starp gotiņam, viņiem vajag arī paskaidīt par šo nogāzi. Tā. Or do you see it differently? Arī jūs to uztverat citādi. Neskaidrs. Lielais prospekts ir, tā teikt, galvenā maģistrā. Jā. Tur nav lielākā pati cilvēku kustība, bet tomēr viņi tur ir liela. Un tas nav speciāls spēļu laukums, bet tas ir dizaina elements ar bērnu spēlēšanās funkciju. Un tās gotiņas ir ārkārtīgi simpātiskas, un viņas piešķir tai lielā prospektā, ja mēs braucam, tad tur ir, mēs iebraucam pilsētā, tad ir šis te upīte, un tad sākas kreisā pusē mauzolejs, labā pusē visā garumā, līdz pat Saules ielai, Hruščova un Staļina laika arhitektūra. Un to visu atzīmina zaļā struktūra, un zaļā struktūra plus pulkstenis, bobslejs, šitās gotiņas. Okay. Protams, tagad viņas siltināts tās mājas, viņas paliek labākas. Kā? Paliek humānāks, jā. Un tāpēc man personīgi ļoti žēl pazaudēt, jo tur, ka viņas novieto, viņas ir, viņas vairs apritē pēc būtības nav. Viņas būs, varbūt tur kāds aizies, bet tur nekāda liela plūsma nav. Ja tas arhitektūriski vajadzīgs obligāti No. You know your city much better than I do. Yeah? Jūs labāk pazīstat savu pilsētu nekā es. Nē, tās ir tikai manas personīgās izjūtas. Tas ir, kā kurš jūtas, kolēģi, ko jūs sakat? Man liekas, ka vispār tā vieta ir varbūt jāpagaida, lai tur tas laukums izveidojās. Varbūt, ka tur tāds... Varbūt viņi nedaudz jāpabīda. Jā, varbūt tai vietā, kur viņš piedāvā, tur var uzlikt kaut ko citu.
Nu, nav kas tekstīts tieši tā šobrīd. Tas ir aktuāls jautājums. Labāk izstrojīt, varēs. Mēs līdzās redzēsim, varbūt, ka mēs īsi apstādījumu par to ģenerplānu uzliksim, tad varbūt vēlreiz pieskarsim. Jā, tur labāk būs redzam. Pat ideja, kur viņš saka, varbūt mēs tur ieliekam kaut ko citu bērnu. Tas ir loģiski, ja tur, teiksim, viņi... Loģiski tas ir, protams. Tā nogāze, un tur sēdēt un skraidīt, un tas viss ir. Bet tagad varbūt pieņemam zināšanai nav jēgas mums lēmēt. Deviņas. Tad es saprotu priekšlikums, ka mēs domājam, ja? Tā? Līdz klasē. Daigā. Jā, mēs domājam, bet tikai viņas nevarētu būt tieši tajā stūrī, ka viņš ir tas pirmais, ko mēs redzam, braucot garām. Jo šis viens dizains uz otru dizainu, viņi nav līdzsvarā savstarpēji, viņi traucē viens otram. Ja mēs tās viņas, horizontāli pabīdam pa kreisi uz ganībielas pusi, ja, teiksim, ka mēs viņas ir jādabū nost no tās stūra. Tu gribi dabūt viņas prom no galvenās redzesāsas, ja? Jā, tieši tā. Bet ja viņas pabīda, kā tu saki, uz... Viņas varētu mēģināt, netrīkstēt būt tas stūrs, kas uzreiz... Varbūt mēs senēs vajag pamatitēt. Vizualizācijas. Es domāju, nevajag sastēt. Jo tā daļa... Ko? Vizualizācijas. Jā, es viņu saskatu pa kreisi, tur ir ganībielas pusi, vai tās pirms tā pasēļa kreisā pusē ir ganībielas, sliktākā gadījumā, bet tikai nesūtī. Tas ir bijis. Mēs pazaudēsim to valsti. Bet tu tā mazliet varbūt nemaz kā pabīdot. Ka viņš nav tiešā projekcija viens par Nu, labi, tad uztaisīs, kas uztaisīs vizualizāciju? Tas gotīgs, ja tu padās blakām stāv tagad dabā. Es kā uzbetonēsim to laukumu, un mēs pavasarī, tad ir cicamāk, ka tad uzbetonēs laukumu, un tas būs pavīdīt, kur vajag, tur padās blakām tās. Tā kā pagaidām nelaužam neko, ja? Tā, kolēģi, jā. Labi. Kas vēl mums viss? Marīts. Pie nākamā jautājuma, pitā nav, bet pie nākamā mēs arī... Labi, 9. 5 nedēļas. Arī pa apstādījumiem īsi, ka mēs tad nav lielo laukumu, bet arī 5 nedēļas. And reduce the scale. Un samazināt? 10%. We try. Okay. Mēs mēģināsim. Tā, labi, par apstādījumiem. Tā, kolēģi, mēs to jautājumu skatījām. Bija jautājumi. Pat man, kaut gan es tur maz ko saprotu, tikai tik, cik apziņoju savus tur hektārus un šo to no pilsētas. Nu, šobrīd ir piedāvāts jauns risinājums, kas iesniedz uz komisiju. Un mums ir... Jā, Māris. Jā, tieši tā, mēs, kā es atceraties, skatījāmies, un tur bija ļoti daudz jautājumu. Māris ir ļoti daudz jautājumu, jo izmaksas arī bija liels par apstādījumu sadaļu. Mēs saņēmām materiālu, nolēmām, respektīvi, tā kā daudziem izskanēja haubas, vai mēs komisijā spēsim tā ļoti objektīvi novērtēt, tad tas ir vērienīgs projekts, un visi te aina arhitekti, nav neviens. Un mēs ar Rohanieku nolēmām, ka vajadzēs par materiālu iedot noekspertēt. Un atradām, respektīvi, tādu ainavu arhitektu kā Daiga Venberga. Zinām vārdu, mēs arī ainavu arhitektu savienībā lūzām, lai mums rekomendē kaut cilvēku un saņēmām, respektīvi, diezgan tādu neskarbu, bet objektīvu slēdzienu un viedoklis pa lielam sekoju, kad izstrādātais darbs būtu tomēr vēlreiz jāizvērtē, viņi ir jāpilnveido. Viņi eksperti uzskata, ka atrast šī stāvvietu koncepcija vēl nav tā galējā, kur būtu realizēta. Otrais, ka eksperti norāda arī uz to jautājumu, ko mēs nu tik pieskārāmies, kad šī skatījumā bērnu laukums to īstajā vietā. To mēs skatoties ar darbu grupā faktiski. Mēs redzējām, ka tai stūrī var redzēt ziemeļu stūri augšējā stūrī, kas bērnu ļoti laukums kā projektā paredzēts.
viņš arī tie apstādījumi cilvēki, viņi mocās. Tos apstādījumus faktiski ir jābīd vairāk dziļāk laukumā, un tas laukums ir pašā priekšplānā. Tādēļ faktiski to, kas te izskanēja, faktiski, kā kompromiss variants varētu būt tas, ka tas bērnu rota laukums tiek pavirzīts ganību ielas virzienā, bet tiek nolikts ir pa vidu, aptuveni pa vidu. Tādējādi faktiski redzes leņķini aizsardzās, un arī tad mēs reiz varam dot zaļo gaismu, faktiski tai stūrī veidot stādījumus, kas faktiski arī būtu liels tāds akcents, faktiski, un ar stādījumiem mēs redzētu šo jauno strūklakas kompozīciju. Un tad trešais tas bloks, par ko eksperti norādīja, kad viņas skatījumā tomēr būtu jāplāno šī laukumā vairāk jauni koku stādījumi. To, ko mēs nolēmām faktiski mazināt, tie ozoli, kas bija viņi savukārt norāda, tad viņas skatījumā tomēr vajadzētu vairāk uzsvērt šo kompozīciju. Tādējādi faktiski mēs izrunājām sekojoši, kad visticamāk vajadzētu, kā informatīvu materiālu mēs varam parādīt, bet būtu pie tā jautājuma jāpastrādā, jo mums pat laika ir laika. Un tad, uzrunāt, respektīvi, ko eksperti varbūt detalizētāk pateiks, uzrunāt arī viņus, lai viņi izstrādā alternatīvu risinājumu, un tad kopā skatīt faktiski vienu un otru, un tad pieņem galīgo lēmumu. Jā, kolēģi, es varbūt atgādināšu, visas manas tās izjūtas ir tāds, es arī tagad, teiksim, savās mājās, tagad ir novembra beigas, un tad es skatos, teiksim, es pat nezinu, kā viņas sauc, tad krūmi ar spilti sarkanām lapiņām un vēl sarkanākām ogām. Uz visa pārējā zaļā fona un protams, tur meža vidā. Tur es domāju, kāpēc man tikai tāds viens, jo citā laikā viņš nav tā redzams, bet tagad viņš ir vienīgais tāds palicis, viss pārējās lapas nost, jo tā. Viņš vēl turās un kolosāli izskatās. Vēl tagad, pat pēc mīnus grādiem, kas jau vairākas reizes ir bijušas. Un tā ir tā lielākā māka mūsu platuma grādos iegūt dzīvu cita veidas krāsu, izņemot zaļu, ko nav grūti iegūt, teiksim, sākot no nezinu, kad cauru gadu, teiksim, tā. Tā ir tā lielā māka. Un gribētos, lai mēs iztērējam naudu, tad lai ir tā teikt, jebkuram, kas te ierodas, viņam ir optimisks skats uz dzīvi, caur dabas daudzveidību, kādu var dot pie jūras maigais klimats un daļdārznieku izdoma un zināšanas. Nevis kā man tur sākumā sastādīja mūžu zaļos, man mežā mūžu zaļos, un tagad viņas met ārā, viss, ko es daru, mūžu zaļiem, baigais sasniegums. Tie skuļu meža. Katiķiem. Katiķis daudz labāk izsīt, ja nav apdedzis. Jā. Varbūt tad Daiga Venberga mēs jums dosim vārdu, ja? Labi? Jā, varbūt dažas lietas es varētu pateikt. Jā, mēs te mokamies, varbūt izskatās. Jā, jūs vairāk runājat par dekoratīvām lietām. Man liekas, ka ir ļoti svarīgi runāt par telpisko plānojumu, kāds ir bijis sākotnēji arhitektu iecerē, kāpēc tie koki viņam ir parādījušies diagonālā līnijā cauri laukumam viņa iecerē. Un, manuprāt, ka tiem ir nozīme, veidojot fonu šai ļoti brīnišķīgai strūklakai skatā no Lielā prospekta, no tā galvenā skatu punkta, no tā stūra, kur šobrīd ir uzliktas moteļlaukums. Tā kā mēs šajā plānā neredzam tos kokus, ja, tad ir galvenā diagonālo ceļu. Tas, ko es varu teikt par šo konkrēto plānu, manuprāt, tas kuģu izvietojums ir samērā haotisks. Un pats galvenais, ja mēs redzam to, kas ir projektā nosaukts par ziedu jūru, viļņveidu stādījums uz vienas kalpotu plaknes, viņš pēc izmēra absolūti konkurē ar strūklakas izmēru. Manuprāt, ļoti svarīgi ir atstāt šī laukuma, kas ir ļoti dižens laukums ar dižu galveno elementu strūklaku.
neradīt konkurentu strūklakai, kas ir tik vērtīgi un tik iespējīgi, bet ar visiem stādījumiem, kas tur taps, radīt papildinājumu un kulmināciju uz strūklaku. Un tāpēc būtu svarīgi, kā kompozicionāli stādījumi ir izvietoti laukumā un arī kāda ir viņu tonalitāte. Ja strūklakai ir tēma, jūra, masti, vizualizācijās es pat neko nezinot par to nosaukumu, jā, es to atpazinu momentā, es sajūtu līmenī strādāt tā kompozīcija. Un arī puķēm nevajadzētu būt tajā Latvijas lauku krāsās vasarā, ja, ka mums ir lauki briedumā, bet varbūt ar jūru vairāk saistīties, ar jūras pilsētas tēmu saistīties. Tas par tiem augiem. Un tad man vēl ļoti būtisks likās tas aspekts, ka ir jāizvērtē esošie koki, vai tiešām visi tie koki, kas šobrīd vēl ir laukumā, tā priekšējā daļā Lielā prospekta tūmā, vai tie visi ir saglabājami, vai tomēr ir jāsaglabā tikai paši izteiksmīgākie, tur ir kāds vītols vai kastaņi ļoti lieli, jo šobrīd koki ir tā kā izkaisīti, viņi paši neveido kompozīciju. Kompozīciju veido abas laukuma malas, tur ir koku rindas gar ielām, ļoti skaists ietvars tam lieliem laukumam, bet tie, kas tur ir tādi atlipuši, kāds bērs, kāds osas, kāda cita šķirne vēl, tur ir jāizšķirās, no kuriem būtu jāšķiras. Ja. Un tātad atstāt kādu vienu diženu, un tad arī šie te pauguri, mākslīgā reliefa pauguri, viņi daudz labāk izskatīsies un labāk uztversies. Un arī no dažādiem skatu punktiem daudz labāk uztversies strūklaka, jo netraucēs lielo koku lapotnes, tad, kad mēs ieejam iekšpusē jau laukumā. Tās ir tādas būtiskas telpas plānošanas lietas, un tad tikai nāk puķis ar savām krāsām un kompozīciju. Jā. Un tas viss tagad. Jā, man uzreiz jautājums ir. Tagad strūklaka mums strādās līdz oktobra sākumā. Oktobra sākumā. Tad pēc tam viņā vairs nav strūklaka, bet ir masti, vides objekts, masti, kādi viņi ir, tādi viņi ir. Gaismas, viņi ir vakarā gaismoti, tas nav nekāds. Nē, vakarā jā, bet par dienu nav. Jautājums, vai šai laikā, kad viņiem tiek izslēgta, vai šai laikā, kad nevajag būt tādiem stādījumiem, kuri, tad to laukumu padara dzīvāku, viņš paliek mazāk dzīvs, jo ūdens vairs nav. Jo strūklakai jau būtība ir ūdens, jā? Jā, tāds ir man jautājums. Un stādījumi, protams, viņiem ir jābūt, bet man liekas, viņiem ir jābūt mazāk raibiem. Viņiem ir jābūt monumentāliem un, piemēram, uz vienas paugura plaknes, viena vai divas krāsas, bet ne tāds raibums. Nē, es tagad runāju no tā pusoktobra, kas lēdz ārā, un sāk sali kaut kādi, ja? Līdz sniegum. Sniegs uz decembrī var būt, var nebūt. Ja, par to iet runā. Vai šim brīdim vai nevajag piedomāt pie tā, kad strūklaka vairs nestrādā, un tad ir kā kaut kam citam jāstrādā. Vairāk nekā tad, kad viņi strādā. Tāds jautājums. Un tas pats ir no marts pareizi. Mārts uz aprīlis. Otrā puses līdz aprīļa beigām. Atkal pusotra mēneša. Te pusotra mēneša. Jā, 1. decembris, teiksim, nosītam kādu daba izstrādā. Un arī būs marts 100%, jo es sniegu Ventspilī. Tas ir no 20 gados reizi, varbūt būs kaut kas tādā pašā Ventspilī. Tā pat var būt. Pat vai pie tā nevajag piedomāt? Tas tā ir, bet es domāju, ka to, ko dod šādi spēcīgi mākslīgi objekti, nevar aizstāt tajā brīdī ar augiem. Kad ir jārada alternatīva. 16 metru nevar aizstāt. Nē, arī efektu, arī spožuma ziņā, arī pārsteiguma ziņā nevar aizstāt ar augiem. Kad tur tomēr ir jādomā tad vēl par kādu citu elementu, kas ziemā aizstāja vasaru.
Man liekas, ka tas, kas notiek uz jaunu gadu pilsētā, kaut kādi īpaši gaismojumi ir jādomā arī šajā vietā, uz Ziemassvētkiem. Kā ar augiem vien nevarēs uz tām plaknēm. Nē, bet tā ir skaitā. Neatšaubām, jā, un tātad tie ir kokaugi, nevis puķis. Puķis nē, kāds puķis? Kokaugi, daudz viet, protams, lieto arī ļoti izteiksmīgās graudzāles ziemā, kas vēl kādu laiku ir skaistas, bet tomēr tas nav tāds efekts, kā jūs noteikti vēlaties. Tie ir kokaugi ar krāsainu zarojumu, visticamāk. Jā. Gan ar lapām, gan ar kaut kādiem tur kādiem, gan arī ar augiem. Krāsainu zarojumu. Un vispār es īsti neredzu, kāpēc šī laukumā nevarētu spūjeņus lietot īpašā tonalitātē. Kāda? Vai nu ļoti koši zilus lietot. Vai zilus tā? Jā, sarkani mums nebūs. Dzeltenie, jā, bet par to, ja mēs runājam par tiešām par to sajūstu papildināšanu. Yeah, David? Can I? Yeah, please. The images are lovely. The images show so much, yeah? Attēli ļoti labi, tajos ir daudz kas redzams. Some are so strong. The color beds are wonderful, yeah? I agree with you entirely. If we can create this seasonal change, it would be great, yeah? Šīs puķdobas izskatās lieliski. Viņi nav autors. I don't wish to tread on anyone's toes. Okay? Robert Partulko, šis projekts, kas tiek šobrīd rādīts uz ekrāna, ir tas projekts, ko cienījamā arhitekta nav kritizēja un izvērtēja. Tas nav viņas projekts. Yes, okay. Okay. If I understand you correctly, you also think it would be good if there was a line of trees here. I too. I think that this will create a degree of intimacy, yeah, which is missing here. Yeah, we have a lovely situation here. This is really great. Yeah, and we have a very, very strong element here. It doesn't really matter what you do here. It just has to be strong. Yeah, but this now looks weak. This needs to be strengthened. Yeah. Devis pilnībā piekrīt, ka šeit mums vajadzētu sastādīt kokus, ka šeit situācija ir ļoti laba, arī tas izskatās ļoti labi, bet Devis uzsver to, ka nav starpība, ko jūs darat šeit. Galvenais, ka tas ir spēcīgi, un lai man būtu atsvars kaut ko. I think it's really successful here. It's good here. It's not so good here. It looks a little bit itsy-bitsy. It falls apart. French garden. Yeah, elements here are nice, but they need to be larger. Yeah, this is good, but it needs to be larger in order that pedestrians do not cut the corner. Yeah. Šī vieta Devi mums patīk. Šī viņa nepatīk tā kā izceļas uz pārējo fonu. Šī vieta arī ir labi iesākumā, bet viņai vajadzētu būt nedaudz plašākai, lai gājēji nenogriez sev tādu kā taci. I agree. We need this. Sometimes the flowers would be just emerging from the ground. It would be better if there were bushes at times, this high, so it doesn't matter if there's snow or no snow. There's still a degree of topography. And this is important here, that it's not just a flat plane, that there are elements on this plane. Būtu labi, ja mēs izvēlētos stādīt krūmus, jo pat tad, kad būs sniegs, tā mēs iegūsim kaut kādu reliefu, ka varbūt mēs nevarētu izvēlēties vienkārši puķis ar dēļiem tikai tik augsts no zemes. You're 100% correct. In the winter when there is no water, we need something here. We need animation. We need colour. Yeah? So we need colour in the late autumn, colour in the early spring. Yeah? Jums ir pilnīgi taisnība, un Dēvis mums piekrīt par to, ka rudenī, kad strūklaki beigusi savu darbu, tāpēc arī agrā pavasarī, ka mums šeit ir vajadzīgi kāda efekta, kādas krāsas. And if we move, as Daia also said, maybe this just moves here in the shade of the trees, away from this corner, which is where the first of the looking glasses has to stand here. Yeah? And when you stand looking through a looking glass, you look over a field of low-lying shrubs. Yeah?
Un tad, kā jau teica, mēs pārvīdam šo bērnu laukumiņu šeit, koku ēnā, tad, lai tajā vietā, kur vajadzētu atrasties šim ekrānam, nekas netraucē. Jā, labi, tad priekšlikums. Paldies, Dienvidu. Jā, ir jautājumi, Dienvidu. Nav? Šitas tiešām jāpārstrādā. Tas raibums, ko teikt, arī es pilnīgi piekrītu, jāsaka. Šausmīgs raibums, ka viņš pilnīgi konkurē ar esošo lielo laukuma sadalījumu, jābūt tāds raibums, un jābūt plakmēs lielākās, varbūt, jā, un es arī piekrītu, ir telpis kaut kādiem augiem jābūt, bet ne šitas raibums. Pilnīgi disharmonija, man uzreiz paliek neumolīgi skatoties uz šitos, nezinu. Atvainojos par kritiku, par spēcīgo, bet man tiešām pilnīgi šis nepatīk, teiksim, šitas. Tu ir pelē? Nē, kāpēc pelē? Jā, bet ne tik rāju, jā, teiksim, pilnīgi šķērsām, viss, kas tur ir. Nē, viss tas ir. Tie mazi arī, man nepatīk, vienkārši Cits koncepts, un man no paša sākuma līdz šim mirklim ir ļoti patikuši šī koku rinda, kura ir šobrīd novākta, kas pasvītroja šo diagonālo ceļu, un ne tikai pasvītroja viņu, bet arī bija ļoti raksturīgi visai šai parku, un arī perspektīvās būvas kompozīcijai, līnijai un ģeometrijai. Un tā šī mirklī pilnīgi pazudusi. Un, teiksim, jā, un tas pats arī, ka patiesībā šeit šie stādījumi ir salikti, bet viņi pilnīgi nerespektē to ģeometriju, kura ir pasniegta šajā zemes plānojumā un tajā ekskluzīvajā piedāvājumā. Ja? Viņam ir vairāk jārēķinās ar visu to, un tad es domāju, ka tā lieta varētu būt dalīga. Man patīk šis akcents, ja? Tas, ka tur, kur ir tas tā puķu jūra, ja? Vai viņam ir jābūt šādam, to es neņemos teikt. Es neesmu mainām arhitektu, man viņš tā drusku svešliekās, bet ka šī plakne ir jāakcentē, tam es pilnīgi piekrītu. Jā. Labi. Paldies. Es tikai gribu pateikt, ka baseins un koki ir diezgan lieli ienaidnieki. Un jo lielāki un vairāk koku tuvu baseinam, jo jūs vairāk stundas veltīsiet, vienalga veltīsiet, tīrišanai. Un ja vēl tur kaut kas ir tāds, kas nogrimst uzreiz, tad vēl trakāk. Ja kādam mājās ir baseins, tad jūs varēsiet te pirkt kādus 10-15 šitos te krokodīlus. Es visu laiku šancēs pa leju. Nē, es tikai. Es priekšēju par jūsu komentāru. Jums ir taisnība, bet tur jau pašā sākumā es tagad pašķīri arī pašu pirmo apzaļumošanas koncepciju, ko Dienvids bija piedāvājis, un tur bija skiču projekts. Jā, tur bija paredzēta tajā alejai sarkanie ozoli, nē, bet paurava bērs, kas principā ļoti līdzīgi sarkaniem ozoliem, jo man liekas, ka sarkanie ir smukāk, bet, varbūt, kad mēs te padiskutēsim, mēs vienosimies par kuru no tiem. Bet, ko es gribēju atzīmēt, ka tad, kad viņi met lapas, mūsu strūklakas ir jau nefunkcionē. Jā, viņiem vēl lapas, man liekas, vēl tagad īsti. Faktiski 2 nedēļu apakaļ, pusotru nedēļu apakaļ. Un krīt pie tam ļoti tā, pie pirmām salnām un momentā uzreiz. Nevis pie pirmām, zīles viņiem ir? Faktiski manējiem nav, bet ir, bet maz, tas stipri mazāk nekā ir. Es jums iesaku kādreiz novietot mašīnu zīļu laikā, zem lielu ozolu. Nebūs jāmašīnas. Tā kā es domāju, ka, pie tāda vidēja vēja. Vienīgais glābiņš un meža cūkas. Labāk nestāvēt, jā, pašam. Jā, ok. Skaidrs, jā. Labi, tad, ko mēs pie tad ko mēs, tavs priekšlikums, kā mēs tad rezumējam? Vai Dienvidis saka? Es ļoti vēlētos, ka šis būtu viens no tiem projektiem, kuru apzaļumošanas sadaļu taisīja 2 arhitekti. Neatkarīgi viens no otra. Vienu darbu mēs redzam tagad, viņš arī uzlabos, ņems vērā noteikti mūsu ieteikums, bet mēs pa visvairāk vēlētos, ka būtu vēl viens arhitekts. Vai mums izdosies ar Daigu vienoties? Es ceru, ka izdosies.
tas būtu ļoti labi. Nu, ļoti labi, ka viņi dzirdēja šodien arī prezentāciju. Komisija, ko domā? Patērēties šī gadījumā, lai domātu, tas jau... Mums pavasara laika ir tā kā... Lūdzu. Būtu spēcināt vēl vienu, tiešām. Es arī domāju, ka vajadzētu vēl līdz. Tad tagad man šis nav pieņemams, jā. Jā, labi, bet... Ir jābūt variantam, Strūklakas. Jā, droši vien tā. Kolēģi. Atbalstu, ja? Nav iebildumu tādu, ja? Labi, nu tad komisija saprot, ka atbalstu, ja? Bet būtu labi arī Deivids varētu, pirms mēs skatām komisiju, tas variants ir iepriekš. Es teiktu, to gribēju, jā, tā es ko gribēju teikt, lai Deivida ir īsa komentārs. Jo nevaram mēs izskatīt strūklakas tādu, kā galvenu objektu atrauka no šīs vidas. Ja? Teikt cik. Labi, kā tādu vēl papildināju. Mums ir jāskatās, ir tāda Jā, viss. Paldies, Devi. Jā. Thank you very much. Yeah. 5 nedēļas. Paldies. Vai Tā, labi, kolēģi, kā mēs taisam pārstarbrīdi, vai varam strādāt, kā daram? Mums pusstunda ir paliks. Pusstunda paliks. Labi, lūdzu, kas tālāk? Nākamais atbilst par dienas kārtību. Trešais jautājums, kas ir par meteoroloģiskā masta uzstādīšanu. Atgādināt, ka mēs to jautājumu skatījām. Skatījām 25. oktobra komisijas sēdē. Faktiski tas materiāls bija tikko saņemts, un es viņu uzliku uz komisiju, mēs apmainījāmies viedokļiem, nolēmām to jautājumu atlikt, aicināt jāuzskatīt Brunētas izpētes ierosinātāji, tas ir vidas ģeoloģijas meteoroloģisko dienestu pārstāvu ierasties un izstāstīt, kāpēc tieši tajā vietā, kas masas vajadzīgs, jo, kā jūs atceraties, tur pacēlās jautājums, vai tas nav vēsturiski, tad tas ir vēsturiski, tas masas bijis, vai tā ir īstā vieta, kur noteikti no temperatūra vēja ātruma, tā un pēc kodiem mēs arī uzaicinājām, respektīvi, šīs iestādes pārstāvi, un arī esam saņēmuši rakstisku skaidrojumu no viņiem, kas materiāli ir pievienots jums lapā 31 un 32. Tā, lūdzu. Jā, nākas tev varbūt būs redzēt. Cik jāda ziņojumu jums, vai, 3-4 minūtītes. Paldies. Vēlreiz visiem, tad mani sauc Māris Vitols, jau 16 gadus esmu Latvijas vidas ģeoloģijas un meteoroloģijas centra tehniskais veids vadītājs, un vēl dažus mēnešus arī būšu, ja vien šodien paziņojums kaut ko nemainīs un tā tālāk. Tātad praktiski tā situācija ir tāda, ka visu šo, man ir iepriekšējās prezentācijas turpinājums, arī runa par mastu un arī 20 metrīgu tikai vienu stipru ledānu. Un, proti, tā problēmas būtība ir sekojošā. Ja varētu to nākamo bildīt visu šo te laiku, tātad tie mērījumi notika, šeit, tad šajā te nesmukajā mastā 18,5 metru augstumā, 18,5 metru augstumā, tāpēc, ka metodiski tā ir izrēķinājuši. Saskaņā Pasaules meteoroloģijas organizācijas norādījumiem varētu to nākamo bildīt vēl. Un tātad es jau gadus 3-4 apmēram ne pats tur kāpu, ne arī cilvēkiem ļauju kāpt augšā, jo viņš jau kļuva bīstams un visu apkalpojumu tikai pacēlā grodu. Bet šī gada martā tātad es ieraudīju, ka šis masts ir jādemontē steidzīgi, lai nebūtu zolitūdas un priekšnieki man atļauju to darīt. Un līdz ar to arī Ventspils projektētāju priekšlikumu palīdzību Dienvidas laikā mēs to mastu nojaucām, jo tur jau apmēram pa 1 grādu bija sasvēršanās. Un šajā sakarībā mums ir vēlēšanās atjaunot mērījumus pareizajā augstumā. Patreiz tie notiek 10 metru augstumā, un metodiski katru dienu pārbaudu, vai tie mērījumi ir korekti uz meteoroloģiju, un turpat blakus. Un man ir vēlēšanās tātad
mums ir vēlēšanās atjaunot mērījumu pareizi 18,5 metru augstumā un uzstādot teleskopisko mastu, ja šādi ir redzams. Tad praktiski tas masts ir uzstādams dienas laikā un nojaucams 2 stundu laikā. Nu, un tā pieredze attiecībā uz iepriekšējiem mastiem, kad 5-7 gadu laikā, protams, atkal masts ir jāmaina un tā tālāk. Nu, lai tie mērījumi būtu korekti vienkārši 18,5 metru augstumā. Un cik es noprotu, tad kopš 1958. gada tajā vietā mērījumi arī notiek. Un datus izmanto tātad 15 organizācijas, man šeit ir saraksts, ja, no Ventspils. Un tas arī būtu viss, tā ir tā problēmas būtība. Faktiski nekas no jauna betonēts netiks, izmantojot tos iepriekšējos pamatus, arī tiks uzstādīts šis teleskopiskais masts, ja, faktiski. Nu, īsumā tas arī viss. Tā kā, vai jums tika izstāstīts tas motivācija, kāpēc bija tāds viedoklis komisija? Es tā saprotu, ka ir doma tā kā arī izmantot šo teritoriju kādiem citiem mērķiem. Ne. Tā, ja palabo, ja es kaut ko nepareizi atceros, bet tā lieta bija tāda, ka brīvostas pārvalde paziņoja, ka viņiem kuģošanas organizācijai, ņemot vērā tos meteoroloģiskos datus, kas viņiem vajadzīgi, lai organizētu kuģošanu. Brīvostā, ka viņi no jums faktiski neizmanto, viņiem ir savu dati, paņemšanas vieta, un līdz ar to viņi jūs neizmanto. Savukārt, tas, ko dod hidrometeoroloģijas dienests, šī atrašanās vieta pēc būtības nav pilsēta, bet ir drīzāk ļoti tuvu jūrai vai jūras. Un tā temperatūras starpība un citi parametri, tā skaitā arī vējš, kāds ir šai vietā, salīdzinot ar tāds, kāds viņš ir te blakus pilsētas centrā, tā atšķirība var būt diezgan liela. Un iznāk, ka tos meteoroloģu datus, ko dot visai Latvijai, ka viņi faktiski neatbilst. Ir Ventspils, un faktiski nav Ventspils realitāte. Jo tā starpība, tā temperatūra starpība, teiksim, starp pilsētas centru un to vietu, kuras ņem varbūt pat 5-6 grādi. Un tāda tā lieta. Un tad mums likās, par cik brīvos pārvalde jau meteo datus ir, kas saistīti ar brīvos darbību. Protams, ja tiem var apgādāt ne tikai kapteiņa dienestu, kas ir galvenais dienests, kas izmanto šos datus, bet arī pārējos terminālus, jūs te savā tajā vēstulē esat viņus uzstādījis, tad mēs domājām, ka būtu pareizi, ka šo te jūsu meteo mastu noliktu pilsētas centrā, kas rādītu tik tiešām Ventspils tos klimatiskos apstākļus, ja? Jo vienkārši viņi ir bieži vien maldinoši, ziemā rāda siltāku nekā Ventspilī ir, un vasarā rāda augstāku nekā ir. Mums īpaši nepatīk rāda augstāku nekā ir, ka turisti nebrauc, ja? Tā, uz mola atrasties, tas tā kā iebrauciet ezerā laivā, tur ir pilnīgi cita lieta. Iebrauciet jūs šortos, pat karstā dienā jums būs augsts, tāpēc, ka cita lieta. Vai tagad iebrauciet makšķerēt, teiksim, ezerā laivā. Un krastā. Pilnīgi cits stāsts, absolūti. Varu precizēt, savā laikā Ventspils domai piederēja pilsētas centrā, ja nemāk, pie Latvijas meteo masas, kur bija sajūgts kopā ar gaisa monitoringu stāciju. Tas tika demontēts, un tie salīdzinot tos datus, ja, tātad tās atšķirības nebija tik ļoti liela, bet to vietu izvēlās un tā tālāk metodisti saskaņā Pasaules meteoroloģijas organizācijas prasībām, un nemaz pilsētās tik viegli atrast precīzu vietu nav, ja tā kā tur ir noteikumi, tad viņi uzskatīja, ka šajā vietā tie mērījumi ir viskorektākie. Ja? Un arī, teiksim, vienu pašu vēja mērītāju, protams, nevar kaut kur izvietot citā mastā, jo, protams, tur ir vajadzīgs datu logēs pārēdi, un tas nozīmē jaunu meteorostāciju tā kā būvēt. Jo tātad mērījumi jau ir pieejūti tam datu logēm, kas atrodas meteo laukumā. Ja? Tā kā paņemt tīri vēju prom vai kaut ko tādu. Protams, atšķirības temperatūras un tā tālāk, tās ir un vienmēr arī pilsētas ir uzsilda vairāk pa 1-2 grādiem, un tas tā visur ir, bet visur tiek mērīts praktiski ārpus pilsētām, izņemot, teiksim, Rīgā ir no 2 daļām mērījumi, tur viena daļa universitātā, uz 2 daļa Grandolbulvārī un tā tālāk, bet visur saskaņā visiem noteikumiem tiek mērīts, mazliet ārpus pilsētām nevajadzīgi tiek lauki, tie tiek korekti mērījumi. Ja? Ja ir mērījumi priekš gaisa piesārņojuma, tur vēl citu noteikumu, vēja laukiem ir citu noteikumu. Tā kā, tas metodiski uzstādījums. Ja? Tā.
cik man informācija, 15 organizācijas šeit ir saraksts, cik kā kas izmanto šos datus. Ja. Ventspils organizācija. Nu, žēl, ka pārvaldnieks mums nav no brīvos un Būtu spriest, kas bija runāts iepriekšējā sanāksmē, bet, protams, tā meteoroloģiskā, ko mēs izmantojam, mēs tik izmantojam priekšsēdē. Tāds, es nezinu, vai mēs būtu tiesīgi vispār dot, ja mēs jāprotams par to precizitāti, par citiem. Ja. Manā skatījumā, protams, šajā vietā mums būtu izvērtīgi vēl tuvāk šī meteoroloģiskā priekš mums konkrēti. Tas ir skaidrs. Priekš ostas, jā. Jums ir vislabāk Dienvidu mola gals. Ideāli. Jā. Bet šajā gadījumā, protams, mēs sarakstā esam brīvos pārvaldu un saprotu, ka kapteiņu dienestiem šie dati oficiāli tiek piesūtīti, atsūtīti un mēs varam, teiksim, pārbaudīt ar mūsu rezultātiem, tas ir pat labi, ka ir 2 meteoroloģiskas priekš mums. Konkrētai šī vietā. Mums arī ir kā saskaņojums ar Mazoļu kungu pārvaldnieku vietnieku, Ventspils brīvos pārvaldes, ka nav iebildumi it kā tā. Jā, un ir arī saskaņojums ar to kultūras pieminekļu aizsardzības inspekciju. Tas ir skaidrs, kas vecais, nesmukais un bīstamais mazs, un šis kā teleskopiskais jaunais, tur viņiem iebildumi nebija. Vieglāks ir, jā. Ko daram? Slēdīgi? Labi, tad komisija kāds iedodis, ja? Jā. Labi. Vajadzības gadījumā dažas stundu laikā mēs varam Steidzīga vajadzība. Svarīgi saprast, ka komisija te konceptuāli lēma tā procedūra un tā jāizsaka. Protams. Komisijas lēma tā nokļūt. Ventspilī tā nenotiek. Bet, politisks lēmums ir par pozitīvu. Labi, lai veids jums. Paldies. Uz redzēšanos. Garām nejūt. Starp stāvjās. Tā, par kuģi iespējamo izvietošanu pilsētvidē. Ja mēs atceramies, ka mums kuģis Grods, kas ir vieta kā izvēlēta, tad ir piedāvājums par loču kuģi Rota kaut kur izvietot, ja. Nāk, kas atkritumu savācēja kuģi vēl Rīva un Pilsupe. Varbūt vēl kaut kas nostas flotas. Tad jautājums, kur mums vispār tāds vietas varētu būt, lai mēs nesabāžam kaut ko par daudz. Jā, tā bija. Grods mēs bijām lēmuši, pēc tam mums parādījās... Atgādinām tad kurā vietā tad? Valdemāra ielā 6, tas ir Ventspils galā, materiālos. Kolēģi atceras, ja? Materiālos arī jūs varat redzēt, tas ir patiesībā. Tur, kur pēdējais līkums, no kur redzēt jūras vārds, labi. Redzam, tad bija, respektīvi, mēs saņēmām no Ventspils brīvos pārvaldes ierosinājumu izskatīt iespēju pilsētā izvietot šo loču kuģi Rota. Attīstības komisijā tādā reizē vērtējot šo jautājumu, tika uzdots, respektīvi, vai lūgts, pareizāk sakot, Ventspils brīvos pārvaldē, tad apkopot visu to informāciju, kas tad ir brīvos pārvaldes rīcībā, kāda veida kuģi, kurus tad faktiski varētu pārvaldes skatījumā nākotnē, tad, kad šie kuģi tiek izvest no eksploatācijas, viņus izvietot pilsētvidē. Ventspils brīvos pārvaldes šādi apkopojumi ir sagatavojas. Tas materiālos mums viss ir atspoguļot, cik tad Ventspils brīvos pārvaldes rīcībā ir tie kuģi. Katrs kuģis ir aprakstīts. Respektīvi mēs no tā visa, kas tur ir, no brīvos pārvaldes vēstuli iepazīstoties, atnesījām vēl 2, kurus varētu izvietot pilsētvidē, bet kā jau priekšsēdētāja kungs teica, tad tā ir liela problēma atrast kādu vietu to kuģu izvietošanai pilsētvidē, jo skaidrs, ka kā mēs to saprotam, kā mēs to redzam nodaļā, tam būtu jābūt ūdens tūmā, vairāk tam būtu jābūt saistītam ar to ūdens zonu, tiek pilsētvidē zināmā, kāda veida objekti mūsu skatījumā nebūtu izvietojumi, tādēļ tās vietas nav daudz. Un es varbūt pateiktu nodaļas viedokli, un pēc tam varbūt arī brīvos pārvaldes viedoklis, parka izteiksme, arī muzeja viedoklis. Mēs panalizējām, respektīvi sākām projektēt komunālā pārvalde noslēdz līgumu par
te kuģa grotas izvietošana, kur mēs iepriekš lēmām, tur bija savā laikā vizualizācijas. Mēs esam nonākuši pie secinājuma, un tāda liela vienprātība, ka tas grotas priekš tās vietas mērogums ir par lielu. Jo savā laikā... Tā ir līkumā tur? Jā, Valdemāra ielā sekti. Viņš ir nesamērīgi pa lielu priekš tās vietas, jo tajā laikā, kā mēs lēmām, šis gan ir roka, ko Evīgi parādīja, bet grotas ir lielāks. Grotas faktiski... Tur ir vizualizācija. Jā, krietni augstāks par... Tā vizualizācija pareizi, ja? Par Azovu, jo faktiski bija tad, kad mēs skatījāmies, ka lēmām, izrādījās, ka tā interesanti, ka tie materiāli bija gatavot, bet nebija paņemt izmēri no grota, bet bija pieņems, kad kuģis būs tāds tā kā Azova. Garums arī tas pats. Garums ir, bet augstums. Un faktiski viņš būtiski dominē visu tās apbūves. Ir problēma, protams, arī ar uzējums. Jāsaprot tas, lai cilvēks nokļūt uz klāja, lai normālā normatīviem atbilstošās līkumā veidot šīs kāpnes tādējādi. Šī vietā tā ir pietiekami liela problēma. Tādēļ mēs funkcionāli saskatījām, ka tur tā vecā zvejas osta un vecā ziemas osta, kur pašlaik jau stāv naftas savācēji tā tālāk. Mēs uzskatām, ka šī vietā būtu piemērota vieta tie rotai, loču kuģim. Viņš pēc mērogiem ir mazāks un pēc tiem maketiem faktiski mēs uzskatām, ka tā ir īstā vieta viņam. Savukārt grotu mēs piedāvājam pārvirzīt uz Dienvidu moldu stāvlaukumu, kur sākotnēji faktiski bija runāts arī viena no šīm vietām. Mēs toreiz lēmām Krīvai vai Valdemāra ielas sekti, tādējādi te veidotos tas zvejniecības tas novirziens. Un tad par tiem diviem naftas atkritumu savācēju kuģiem jānotiek lēmums patiesībā pozitīvi, ka tos tomēr vajadzētu nākotnē izvietot pilsētā, jo pašlaik brīvos mums plāno eksploatēt no 10 gadus. Un tad, protams, tā duāli, tā būtu tā vieta faktiski arī šeit pie Dienvidu moldu, bet ļoti prātīgi ir jāvērtē tas, lai neaizsektu to skatu uz ostu. Uz ostu, tamdēļ mēs izvēlējamies arī grotam šo novietni, kā es redzēju, viņi stāvēs no lauka, un faktiski, ja tu stāv pie skatu torņa, tu viņam redz pāri, vai kuģi redz no aukas. Savukārt no laukuma viņa aizseks, tur tāda navigācijas ierīces griežās. Faktiski mēs neko no skatu viedokļa tikai iegūstam. Negribētos nevienu no tāda veida objektiem aizlikt priekšā skatam uz uz muliņiem faktiski, kas ir raksturīgs pilsētā. Tāds nodaļas viedoklis un nodaļas priekšlikums. Lūdzu, kolēģi. Jautājums, bet tad vēl vienreiz. Kurā vietā tā ir? Valdemāra ielā? Valdemāra ielā mēs liktu... Ir novietojums? Valdemāra ielā, šī vietā, kur mēs lēmām pa grotu, nevajag brādi to, jā. Šī vietā, kur mēs lēmām grotu, tur novietot arī šo rotu tikai tajā vietā, tikai mazāk veidu. Būtu svarīgi, ka viņš uztvertos, ka tu... Viņš pareizās proporcijas iesēdinās? Pārliecība pa pareizās. Iedavām precīzes izmēras projektētājiem, jo mēs pat laikā projektēt, ka nenotiek, ka mēs nesam pielēmuši. Tad tur dādinīgi un grotu lietas. Vizualizācija. Tas pa lielu, jā. Kāds domas? Mēs vēl esam patiesībā... Mēs arī reāli šī te ostas flokti jau zināmā mērā gan tā rota, gan arī tie naftas savācēji kuģi, jo tur vecajā ziemas ostā arī bāzējās. Viņi būtu tur, un viņš ir arī krāsaināks, ja viņš ir labi izceltos tur neaizsadzot skatu, jo tas Baltikas tips kuģis ir vienkārši milzīgs. Viņš ir milzīgs. Jā, viņam ir tās. Viņš ir divreiz augstāks. Apjūmas ir daudz lielāks turēt, tad vizualizācija tāsība paņem Azavu, un pat Azavu ir garumā tā pati, bet viņā nav tā svars ir divi vairāk. Divreiz tas ir mazāks. Azavu ir 100 tonnas, 230. Par to kuģu maini, es piekrītu, ka tas mazākais kuģis šeit. Tad es arī, tā kā māsa jau teica, es ļoti, man patīk tas, kad ir abi divi zvejas kuģi, kas veido to rindu, kas sāks Brīvdabas muzejā ar kopu kuģiem, un tad šeit viņi
turpinās ar tiem metālu kuģiem, to Baltika arī šis te kolektīvās zvejas periods noslēdzās loģiski. Būtu loģiski, ka viņi ir arī blakus. Tā, Strūklakas. Jā, pilnīgi loģiski. To var bildē nepārprotam. Jūs tajā brīdī, kad mēs zvejas kuģiem laimām, pirmkārt, to vizualizāciju bija fēlēs, un tad mēs runājam. Tagad nav fēlēs? Es ceru, ka nē. Zināt, ko saka par cerībām, ja? Nofotografējus, tad ir Baltikas vairākas spādu ostā, pilnīgi čoši zinu, kur. Kā izskatās apakšējā daļa Baltikai. Un tāpēc, ja mēs tagad patvirtinām tā kā par kuģniecību, tad ir loģiski, ka tie zvejas ir atsevišķi. Tur nav pa daudz viņi 2 gabali, ne? Tā ir, man šķiet, pietiekami liela. Viņam tur pie tas kauns ir tas, arī mēs runājām, ka tur var atraktīvi arī uztaisīt varbūt to uziešanu, ja, ka no kalna, tur no toļņa aizēja pa tiltīgu. Tur ir varianti, kur var Galvenā baigi svarīgi, ka mēs neko nezaudējam, ja tur polnā būs tā, viņš nav, mēs domājam labākā, ka tur projektu vajadzētu izstrādāt. Jau redzēju, ka patiesībā tas tāda konteineru un navigācijas tāds antēns. Faktiski viņš jāsaglabā tādējādi, faktiski no laukuma mēs nekad to neaizsiksim. Tas kuģis, mēs paceļot, viņš faktiski stāvēs priekšā no laukuma. Viņš tiekam azola stāv šī vietā, var redzēt te, pēc mēroga. Kā tas laukums, viņš ir liels un nekādā gadījumā šis kuģis nebūs tā piekāma vai jā, nebūs tāda sajūta, ka ir pieblīvētā teritorija tāda vai pēc objektiem. Jā. Es vēl domāju par to, ka šeit ir 2 virzieni piedāvāt kuģim, kad purns atrodas pret Valdemāra ielu un otrādi, kad purns pret Vēntu, un es domāju, ka purns pret Vēntu izskatās labāk. Nezinu, mājas. Nu, pa priekšu par novietošanu. Tad, kolēģi, Ilzi, es piekrītu nodaļas priekšlikumam. Vienīgi varbūt tas novietojums. Auli? Jā, man pieņemums. Kolēģi? Arī. Visi atbalsta, ja? Jā, labi, visi atbalsta, tā. Nu, un tad kuru galu? Jā, tā ministra. Es piekrītu Anai. Viņš brauc ūdenī. Nevis ūdenī. Nevis izbraucis no ūdenis. Bet cilvēks skatās uz ko? Man liktos aparātas purnas priekšā. Tas labāk izskatās, kad viņas tā kā gājēja virzienu uztvertās, ka viņas ir no šīs puses, tam otram variantam viņas tā kā, tad šis tā kā, viņš tā kā aizsīk uz kā uzstādījumu. Lūdzu, kas aizstāv šito variantu lūdzu izteikties? Nav? Un otru variantu visu atbalsta? Jā. Atbalsta, kolēģi? Labi, viss. Atbalstam, kad peld plomu jūrā, bet pieķēdēts ar lielu enkuru un nekur neaizpeld. Šitas variants. Jā. Cilvēks skatās uz divām. Tev nepatīk? Skatās uz sānu. Nu, daudzām būtnēm skatās uz. Jautājums, ko mēs darām, par kādiem 2 kuģiem nav kalnu. Bet tā mēs domājam vēl par tiem 2 brīvos pārvaldes ieteiktiem tiem, vai to mēs skatāmies vēl vienāk. Viņš vajag kaut kā redzēs, es īsti ūdenis redzēt, bet kādi izskatās? Viņam mazāks ir tāds. Viņi mazāk. Ko jūs piedāvājat? Te faktiski, mēs norādījām, ka ja viņi vēl 10 gadus uzstādījumi, ka tiekām izvietam, tad mums ir jāmocā, bet faktiski tāda daudz vietu nav pilsētā. Kāpēc nevar to Dienvidu nomas tālāk un tur apīt visu? Pārventā nav kur nolikt? Nu, kaut vienu pārventā vajag nolikt. Viņiem tad... Mēs jau tiekām domāju. Lai es uzskatīt. Nē, nu, man liekas, ka būtu pareizi pārventā. Nē, nu pārventā mēs skatījām, ka vienīgais tur tā Maskavas ielas tajā tur pie jūrniekiem. Nokāpēc, ne? Jūrnieks svērā. Normāli, jā. Tur ir paiglot. Ja pēc apjām viņš iedarās? Viņš iedarās lielu patiesībā. Kur nolikt? Pie domas viņš ir maziņš.
Katru ziemu viņi stāv tur pat krastā izcelt pie mitrām. Jāņem vērā, ka tas pēc 10 gadiem tikai būs. Tas vēl pamadulēt mums neviens neliedz jau tagad. Jā. Nu, varbūt tad palūdzam modeļulēt, pamadulējam, tad mēs varam. Ja tā ir kā zaļā bļāļies par viņu komentāru. Jā. Kura tā ir? Kura tu domā? Jā, nebija uzlieties. Tev ir parādā. Kas ir būtpazudis? Rādāmā kopi, kur ir rādāmā? Vai pirkstu kādu? Nu, par upju patiesībā tikai pa situāciju pamainījis, tad varētu skatīties te. Te ir jūrnieki, te ir sanatorijas iela aiziet. Tur ir stāvoklis, ja viņi? Nu, viņš nav pat stāvoklis, tur zaļā zona. Nē, tur būtu. Stāvoklis ir te. Jā. Nu, tur varētu paskatīties, jāpaskaties pa mērogiem, tā tas nav vērtēts. Nu, bet vēl varbūt kāds variants parlamentā, kur, redzat, tā vieta ir galīgi, maz dzīva, teiksim tā, jā? Bet vēl kaut kādā tur... Nē, nu, ja ir, tā ir, ja nav, tā nav. Nav jau tur daudz. Tieši es uzreiz nevaru iedzumāties. Kur cita vieta, kur švāk. Un negrib arī tā māksla. Nē, un tur jau mums arī ir, kur spēļu, laukuma un tā. Jā. Labi. Paldies, tad šitas jautājums ir skaidrs, ja? Tā, nu un... Auto stāviet vidums laukuma. Mēs varam paspēt izskatīt. Auto stāviet pie domas. Jā, pacēlēs tas jautājums vairāk kārtīgi, kad... Maksvērgība, vai? Kad stāvietas pie domas ir par maz skaidrs, kad faktiski mēs neaicinām, nedomājam, ka tās ir jābūvē, bet labāk ir, lai risinājums, un tad ir skaidrs, mēs varam pielēmt un būt gatavi, ja tiekām nepieciešams. Tā mēs arī vienojamies, ka tās risinājums ir varianti izstrādāt un komisija apskatīsim. Tas ir izdarīts un tad īsi jau varētu nostāstīt. Lūdzu. Jā. Šobrīd pie domas ēkas teritorijā ir iespējams novietot 31 stāvvietu, un, kā redzams, ar oranžo iekrāsēto jūras ielu, pie jūras ielas braukt uz 14 stāvvietas, un pie Vasarnīcas iela 8 stāvvietas. Atbilstoši, tātad kopā šobrīd ir iespējams novietot 53 stāvvietas. Projektētais SPI Ventspils ir veicis tātad šo stāvvietu analīzi, nepieciešamo stāvvietu aprēķinu atbilstoši Latvijas valsts standartam un ir izstrādājis vairākus priekšlikumus. Atbilstoši valsts standartā noteiktiem un izanalizējot visus apstākļus, būtu nepieciešams kopskaitā 90 automašīnām iespējams novietot ar 90 automašīnu. Tagad ir mums? Jā, tagad ir 53. Jā. Ieskaitot arī tagad ielas malās esošās. Tagad par šiem priekšlikumiem. Es atvainojos par iepriekšējo jautājumu. Uz brīvos pārvaldes Sarbuļa kunga viedoklis, kuru viņš uzskata, ka būtu pareizi? Tie divi, ko mēs arī savā ziņojumā minējām, tas arī no brīvos pārvaldes. Brīva un tas otrs. Jā, tā Imants parakstījies, faktiski viņš norādījis, ka viņš piedāvā izvērtēt to Rīvu un nākotnē faktiski izvietot, un mēs varam atrast. Es vienkārši nezināju viņu viedoklis. Es atvainojos, jā? Jā, tālāk, jā. Projektētājs ir izstrādājis tātad 3 priekšlikumus stāvvietu izbūvei. Visos priekšlikumos vienāds būtu risinājums teritorijas pagalmā. Projektētājs piedāvā šo portu izveidot paralēli ēkas fasādei, tādējādi iegūstot papildus nomarķējot, iegūstot papildus 3 vietas. Tad projektētājs vēl piedāvā nomarķēt visas tādas esošās stāvvietas un arī izveidot teritorijas dienvidu austrumu pusē vēl 6 papildus stāvvietas. Tas būs tādā vienā vai 2 kārtās, varbūt veicam darbi. Tālāk tiek piedāvāt arī nomarķēt ielas krantē esošās stāvvietas un pēc pieredzes tas varētu organizēt automašīnu novietošanu un palielināt
aptuveni par 10% ikdienā stāvvietu novietošanu. Tālāk šeit stāvlaukumā, ja tie teritorijas ziemeļu rietumu pusē iespējams izveidot auto stāvlaukumu, šajā gadījumā ir iespējams novietot 29 stāvvietas, šeit, ja? Papildus vēl izbūvējot ielas malā 2 stāvvietas. Šis risinājums nodots vērtējumā ir tās visērniskākais un varbūt arī optimālāks. Šo variantu tālāk vēl varētu attīstīt tā, ka tiek izveidot vēl vienu izbrauku uz Rīgas ielu, kas varbūt atvieglināt transporta kustību. Tad nākošais variants. Šie risinājumi tātad ir vienādi, bet autostāvlaukums tātad tiek, tā galvenā asa tiek veidot paralēli Vasarnīcas ielai, un šajā variantā ir iespējams iegūt 26 stāvvietas. Arī ar iespēju varbūt izbraukt uz Rīgas ielu, tas būtu nepieciešams. Pēdējais variants, kurš vismazāko stāvvietu ietilpība tikai 24 stāvvietas. Tātad kopā, ja mums šobrīd pietrūkst 37 stāvvietas, šie risinājumi, tātad pirmajā variantā, izbūvējot visu pēc maksimālās programmas, mēs varētu iegūt 31 stāvvietu. Tas bija nesaprāms. Pirmajā variantā tad mēs varētu iegūt 36 stāvvietas kopā. Otrajā variantā mēs varētu iegūt 34 stāvvietas un trešajā variantā mēs varētu iegūt 31 stāvvietu. Tātad visietilpīgākais būtu šis te piedāvātais pirmais variants. Projektētājs ir veids arī izmaksu aprēķinu, tā kā kāda informācija arī ir pieejama. Bet cik ērts ar tādu konfigurāciju, tādu stāvlaukums? Ko? Mikrofons viedokļi jau ok. Tur faktiski starp stāvvietām ir 6 metri. Tu iebrauc iekšā, izbrauc ārā un faktiski, lai neradītu šīs transporta kustību problēmas, tāpēc ir iebraukšana. Jā, bet viņu pagarināt tu nekādā veidā nevari. Ar to variantu, kur ir paralēli ielai. Šis variants ir tādā veidā arī tāpēc tapis, ka ar iespēju nākotnē. Gan vēl līdz stūrim ir. Tas apaļais tas ir jāpārvolē radikāli. Šitas nav jāpārvolē. Visam maz. Jautājums, vai tik drausmīgi vajadzēs aizrauties stāvvietām. Man liekas, ja mēs uzbūvētu vēl 37 stāvvietas, nedomāju, ka tad vairāk vajadzētu, jo tagad zaļo zonu visas stāvvietās tur sabūvēt arī. Nē, lai tie, kas lems, tie lai lem, bet vienkārši, šis variants pieļauj tādu. Šis variants jau tiešām pieļauj. Un vēl jau ir Rīgas ielas mala, tur nav vispār viņi skatīti šobrīd. Tur jau jautājums, kā no tās Rīgas ielas puses pienākt, bet principā tur var nolikt. Tas attālums jau principā gandrīz vienāds, jā. Rīgas ielā tur būs faktiski, tur ir tā garāža priekšu, kur var novietot, tur jānodrošina tur piekļūšana, tur nevar novietot. Tālāk faktiski jau var redzēt, kur garāžas beidzās, sākās prokuratūras ēkas, šis te ielas teritorija, tur daļēji vēl varētu, bet cilvēki jau, kā praksa rāda, nepieciešams piepraukt pie durvīm. Mēs neuzskatām, ka baigi tālu, teiksim, no domas ēkas, tur būtu jēgas veidot šīs stāvvietas ikdienā, ka paskatās Rīgas ielā, tur aiz prokuratūru, tur Dienvidu laukuma sākās, tad laukuma neviens nenovietot. Rīgas jau kaut kur novietot, kā faktiski. Un tur ir koku rinda, tur faktiski mēs arī Rīgas ielas plānošanas arhitektūras uzdevumu par laiku rakstām, viņš gan vēl nav apstiprināts,
Bet negribētos to liepu, koku rindu izcirst, jo viņi ir labi koki. Savukārt, ja mēs tur veidojam paralēlās, tad ir diezgan neadekvāti, diezgan liels ieguldījums pret to, ko mēs iegūstam. Faktiski starp kokiem mēs redzam, kā Lielā prospektētai posmā no Aleksandra ielas līdz Kuldīgas ielai, kur tie apviesumi stāv nāk koki, tur diezgan grūti ir iebraukt, un cilvēki mocās, viņi nav apmierināti. Jāmācās braukt. Jāmācās, bet jā. Tur mēs neko daudz neiegūsim. Bet, Bet varam, protams, iedot, viņš jau nedegs uz jautājums. Mēs varam iedot, varbūt, arī tagad grūti vienkārši uzreiz ielikt, kuram ir katram. Tagad mēs varam varbūt izdalīt no to viedokli apmainīties, nezinu, tas nedeg, pēc mēneša vēl kaut kādīgi. Apskatās, kā ir izjūtām. Ko sagat? Mēs varam arī pieņemt lēmumu. Vajag atlikt, nevajag atlikt. Tas, ka trūkst tās stāvvietas, tas ir fakts. Ne, mums jānodrošina, lai cilvēki var piekļūt gan darbinieki, gan tie, kas apmeklētāji. Problēma ir tāda, ka darbinieki, kas savas mašīnas noliek no rīta, tā kā nāk apmeklētājs, vairs nav kur likt. Es domāju, ka šīs stāvvietas taisnē būtu, ka tās būtu darbiniekiem stāvvietas, un lai tie, kas brauc pie domas, ka tur stāvēt, teiksim, ir ierobežojums, cik var stāvēt, tas ir stundu. Jā, vai divas, bet ne visu dienu. Jā, tagad diemžēl, nav īsti labi. Nē, bet kur risinājumu vajag? Šito? Kad es šo risinājumu, viņam viena galā, kā var iebraukt, un otrā galā kāpēc pa vidu nāk. Apmēram tagad es slimnīšu. Tu piedāvā, lai no viena gala iebraukt, otrā izbraukt, jā? Uz Rīgas vai vēl sārā. Šeit vēl ir tāda situācija, kad esošai kafejnīcai šī ir piegāde, un tāpēc arī tika izvēlēts, ka tā iebrauktu, tika kā saglabāta iepratim tai piegādes vietai. Pārējiem sarežģīja visiem šiem te, kas tur brauc iekšā. Stāvokam pareizāk ik var iebraukt un izbraukt. Vienā vietā ķieģels, otrā iebraukt un viss. Un tā jāsaka. Bet, principā, tas šito variantu kā? Kolēģi, tas ir to. Šito, jā? Bet es vienkārši vaicātu, vai tās 6 stāvvietas būtu jēga likt tur. Mazliet tā, ka ielīst iekšā tā skvēlī. Es domāju, ka to starp pēdējo, jo viņš sačakarē priekšpus. Man tā liekas arī. Jā. Cilvēks maksimāli. Kā? Cilvēks maksimāli. Jā, bet tas nav labs stāsts. Tad jau drīzāk labāk pagarināt vēl uz šito pusi, bet ne no fasādes ievis. Ko? Caurumu taisa. Jā. Vajag cilvēku pavirzīt arī. Un šis variants viņu var iespējams pagāt, šito tad varbūt kaut kad nezinu, kad. Jo viņš sabojā to. Ko? Tas jau būs būtis uzlabojums. Jā. Tad šo variantu atbalstam ar to pagalmu uzlabojumu un arī to vasarītas ielas tur, jā? Bet divas iebrauktumis vai vienu? Es jau taisīju pieslēgumu Rīgas ielai, bet otrā pusē te nelausties laukā saglabāt, jo tam mēs bijām tagad mali paralēlās stāvietas. Mēs automātiski pazaudējam jau esošās, un tam mēs dabūjam celiņu struktūru pārbūvēt, un tas nebūtu. Tad no Rīgas ielas vēl vien iebraukt. Jā, tā kā mēs modificējām tur. Tas ir ok? Jā. Bet es tur nevajag arī, es nepareiz teicu, ķieģeļus un tālāk, un cita tās mašīnas tur piebremzēs. Tā? Jā. Labi, paldies, kolēģi. Viss šodien mēs esam izpējuši. Paldies, uz redzi.